Esiet sveicināti, cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Klāt, protams, atkal otrdiena, mums Radio Merkurs ēķer viņos, ēķerā. Raidījums kārtējais gaismas pils. Nu, šodien šeit atkal Radio Merkurs studijā, esmu es, Jūris Lapiņšks, un man ir jaukas viesīs, ik potro raidījumu, kā jūs zināt tagad, sevišķi vasaras laikā. Pēc atbilāka pārtraukuma man viesos ir Valdis Šteins. Labvakar, Valdī. Labvakar, labvakar, cienījumie un godājumie un viedie Radio Merkurs gaismas pils klausītāji. Tā, un tā tad, nu, netērismu laiku ķeramies klāt. Šodienas programmā Valdis mani sagatavojas uzrakstīs šeit, ka būšot, sākumā, protams, kā vienmēr viņš pastāst pa laikriti, nu, svešvārdā pa kalendāru, gatavojamies māras jumja dienai 8.9. augustā, kad sāks rudens, čirši un strazdi, ikrīta garšvielas, lupstājs, dilles, loki, rukola, spināti, raudene, lakši, gurķene, piparmētra, baziliks, melisa, stēvija. Un kindle. Valds raksta, nu es viņu sautu pa stīvī, no Dienvidu Amerikas ir tāda. Tāds augs, kas ir 300 reizes saldāks pa cukuru, tik es zinu. Jā. Tā, demografiskā situācija Latvijā apvienot nāca organizācijas dati. Valdes kā parasti ir norakstījis, ko tie tur saka, cik tad mums ir vairāk, mazāk, kā mums iet. Tad politiskie ārstniecības augi, kaņepes. Iepriekšī raidījumā bija par Latvāni un Lupstāju. Tā. Aktualitātes šodien. Latvijas Republikas administrācijas nelietības. Otrais, Latvijas administrācijas apmaksātie masu apmaukšanas mēdī propagandē nēsošā Covid vīrusa trešo vilni un, te, un, to, un to, ka nepieciešams atjaunot ierobežojumus. Tālāk par pensionēšanās vecumu, par dzīves ilgumu. Nu, Latvijā, tā teikt, reāli 58 gadu dzīves ilgums, Itālija 81 gadu, Šveice, Vācija 83 gadi. Nākošais, ceturtā aktualitāte, divu veidu vakcīnas – elitāristiem, deklarantiem un parastiem iedzīvotājiem. Nu, un piektā aktualitāte – dabas resursi, dievadoti resursi tie ir, OIK2 un dabas resursu nodoklis. Tā kā pagājušajā reizi mēs visu neizrunājām, tad Valdis grib turpināt arī iesākt to tēmu turpinājumu. Tātad likvidācija, jeb uzlēkusi sarkanbrūnā sociāla fašista zvaigzne. Tās vārds ir pandēmija. Otrais punkts nepabeigtajās turpinājumos. Simbolisms slēgtais spēks ādamiešu rases, iluminātu, masonu, slepeno biedrību, civilo ordeņu un militāru ordeņu simboli. Sarkanie jūdi red juice angliski. Trešais – Vatikāna slepenās tīkla veida struktūras, militāri civilie ordeņi. Ceturtais – pasaules valdnieki un pārvaldnieki, slepenā valsts, deep states, tā būtu dziļā, nu, tur dziļi kaut kur tālu prom noglabājusies valsts. Slepenā organizācija Lekerle, jeb Čerle, kā valdini izlās? Tas ir franciski, jā. Franciski, jā, klubs tas ir. Piektais QAnona vadītāji un uzdevumi. Tad pasaules nauda un lokālā nauda, sarkanais dolārs un Rothschildu zelta standarts. Un Deutschmarkas, Vācu markas atgriešanās. Nu, šodien jauns tēmas arī paspēsim būs. Pirmais, tas ir Rosijas pārņemšana no ordas, rietumi, austrumi, lielā spēle, game, jeb radzinieku mākslīga sadalīšana divās komandās, kā divas futbola komandas. Nākošajā jaunā tēma būs Muskovijas kompānija, Moskovskaja kampaņa. 7.3 punkts, Katrīna otrā jeb lielā, un Romanov dinastijas sākums un gals. 4. jaunā tēma Amtorg kompānija, un 5. Rosijas zelts un boļševiku varonīgā uzvara pilsoņu karā un karā pret Antanti, jeb vara par naudu. Nu, tātad, Valdi, ķeramies klāt un sākam. Nu, labvakar, laikritis. Un labrīt, tie, kuri klausās svētdien.
Par laikriti, tātad patreiz dzīvojam vasaras, kā saka, otrajā pusē. Jā, pēc Jāņa dienas sākās. Jāņa diena bija vasaras kulminācija. Tā kā ir, patreiz ir vasara, nenoliedzami, ja? Bet nākošais ir, kam mēs tuvojamies, teiksim, tātad tas ir, no nākošais ir mūsu Māras svēte, jeb Jumja svēte. Abijādi ir pareizi saukt viņu, ja? Un par šodienu es gribēju teikt, kad mazliet pie šodienas pakavējoties, es šodien gribēju varbūt arī nedaudz atkārtot, un man te bija arī tāds jautājums, kā saka, lai es paskaidrojot tuvāk atkal par krēslu, līdz ar to, tātad mums ir, tātad mums jāapskata ir diennakts, diennakts rits, kā mums sadalās diena, un tīri objektīvi, tīri, kā mēs sakam, objektīvi no Dieva, ja? Tātad saulīte lec uz patreiz 4.50 un noriet 22.06. Dienas garums ir 17 stundas un 16 minūtes. Pusdienlaiks, pateicoties plānā galda ņurbējiem, ja, mums ir nevis 12, bet 13.29. Un pusnakts ir 1 naktī un 29 minūtēs. Tāpēc, kad ir nobīdīts laiks un netiek ņemts vērā vietējais laiks. Mēs dzīvojam zonā, attiecīgā laika zonā. Mums ir tātad pusdienlaiks ir nobīdīts pa pusotru stundu. Pusnakts arī tieši tāpatās. Tātad saule šodien norietēs 22.06. un tad ir saulcelīte. Un ziemeļ rietumos 314 grādi. Tad pēc saules, pēc saucelītes mums iestājās vakara krēsla, pirmais brīdis, jeb viņi sauc arī rietenis, jeb riets. Un sauc arī par, dažkārt sauc arī par vakareni, ir sevišķi latu pusē, jeb latgalē. Tātad zinātniski tā saucās civilā krēsla, kura ir strikti noteikta. Tas ir, kad saules diska centram jāiziet ir aiz apvāršņa par 6 grādiem. Un mums šovakar, tātad mums tieši šovakar, no 22.06 līdz 23.06 ir 1 stundu gara, ir pirmais vakara brīdis, ja, tātad krēsla, kas saucās rietenis. Pēc tam, pēc rieteņa nāk otrais brīdis, ko arī mūsu senči ir izdalījuši, un viņi sauca to par vakara blāzmu, jeb dažkārt arī vienkārši tika saukta par vakaru un dažkārt arī blāzmu. Ja. Zinātniski tā saucās navigācijas krēsla, un tā ilgst līdz saules diska centrs sasniedz 12 grādus zem apvāršņa. Es nepateicu par saulcelīti. Mums latviešiem saulcelīte parasti ir tā, kad saule sāk pieskarās apvārsnim, kā saka, ar savu disku, un kamēr saules disks noiet aiz apvāršņa, tad ir, tas ir atpūtas brīdis, meditācijas brīdis, vai var dziedāt saulītei dziesmu. Tas ir tā slavenā mūsu saulcelīte. Ja? Tanī laikā gan nekad neviens nestrādāja, bet apstājās un, kā saka, varēja iegrimt pārdomās vai skatīties uz saulīti aizejošo. Tātad otrais brīdis ir. Un otrais brīdis ir, tātad, kā es teicu, zinātniski saucās navigācijas krēsla. Un tā šogad ilgst, šodien tas ir, šodien tā ilgst no 23.06 līdz pusnaktī. Un lieta ir tāda, kad šodien pusnaktī šī te vakara blāzma pāriet aiziet tālāk rīta blāzmā. Lieta ir tāda, kad trešais brīdis, kas parasti būs vēlāk rudenī mums, ir vakara atblāzma, jeb pēcvakars dažkārt dažās vietās Latvijā sauc to. Zinātniski to sauc par astronomisko krēslu. Un tā ilgst līdz saules diska centrs sasniedz 18 grādus zem apvāršņa. Un senči mūs to ļoti ievērojuši bija un ļoti precīzi to ievēroju un bija noteikuši. Ja. Šodien mums šīs te krēslas, šīs atblāzmas vispār nebūs. Mums iztrūks, jo saulīte neaiziet tik tālu. Tālāk būtu jānāk naktī,
Diemžēl vai par laimi, nakts mums nav šodien. Šonakt nakts nebūs, tas, ko mēs saucam par nakti. Ja? Tad, bet mums toties ir rīta krēsla, un rīta krēsla pirmais brīdis saucās zautra, jeb zaura. Tas ir, jeb dažkārt arī citur Latvijā viņi sauc pirmsrīts, kur zinātniski sauc par astronomisko tātad krēslu. Tas ir jau rīta pusē. Pēc nakts, kuras mums nebija astronomiskā krēsla. Tātad tādas šodien zautras, jeb pirmsrīta, nemaz nav. Mums izkrīt. Tāpat kā nakts, mums nav arī krēslas pirmais brīdis. Otrais brīdis ir rīta blāzma, jeb vienkārši blāzma, saka tautā, kuru zinātniski sauc, tātad, kā es teicu, navigācijas krēsla no rīta. Ja? Un tad saulītes disks jau sasniedz 12 grādus zem apvāršņa, jau ir sasniedzis. Un tas astronomiski viņš skaita, kad nu, viņš ir no 12 naktī, kad ir pusnakts, astronomiskā pusnakts, nevis tā kā mums, līdz 3:50 no rīta. Un mums šodien sanāk, šonakt mums sanāk tā, jo nakts īstenībā nav nemaz tātad, bet sanāk tā, ka mums vakara un rīta blāzma saplūst kopā. Mēs dzīvojam tikai vienā blāzmā. Tas, kas būs, to, ko mēs saucam par nakti, ir tikai blāzma. Un šodien viņa jūgs 4 stundas, 44 minūtes. Trešais brīdis ir ausma, kur zinātniski tātad sauc par civilo krēslu. Un tā būs šodien, rītdien tātad jau no 3:50 līdz 4:51 minūtei. Tā kā kopā riec un ausma, tā šīs divas, šie divi brīži sastāda div, precīzi divas stundas tagad. Tā, tāds mēs patreiz šodienas 14. jūlijā, tāda ir situācija, tā, kas mums ir no Dieva dota. Tad nākošais, lai visi varbūt pierakstiet vai piezīmējiet, ja kad salgrieži, rudens salgrieži, apjumības mums ir 22. septembrī, 16.30 ir šis astronomiskais punkts, kas ir salgriežu punkts. Ja? Un tātad neaizmirsīsim, ka saustāva bija 20. 21. jūnijā. Un līdz ar to salgrieži, tātad tas būs jau šis laiks, tas būs jau rudens vidus. Tagad mēs gaidām Māras dienu, un es pats šodien vēl arī pārēķināju, un ilgi jāsaka rēķināju, pēc dažādiem variantiem rēķināju, un man sanāk, ka mums ir Māras diena ir 8. Un 9. augustā mūsu svēte. Faktiski tā, ka nu, sākās tā kā 8. augustā un vēl 9. augustā. Un kas ir interesanti, kad mums šodien, šogad mums būs tā, kad apmēram, nu tā, saula vēl ir 12 stundas, 12 minūtes, mums vēl būs, mums ir jumja dienā vēl, tas ir, vai es atvainojos, saulgriežos viņa ir, ja. Līdz ar to arī iznāk tā, kad mums tas gaisma iestājās, kad ir 12 stundas, rudens saulgriežos būs 24. septembrī. Bet tā kā gaisma apliecās ap zemi, teiksim, tā ir tāda fizikas jau parādība, ja, kad faktiski mazliet tā gaisma ir ilgāka dažas dienas. Tā kā šodien mums tā, šogad tā svēte, jumja svēte, Māras diena, ja, ir 8. 9. augustā. Nejauciet, kā saka, mūsu Dieva dēļ nejauciet tikai ar Māru to, ko mums atnesa jūdio kristieši, un viņi svin 15. augustā, bet faktiski 15. augustā viņi svin to ir tā saucamā Lucifera diena, jeb Lucifera dzimšanas diena, kas tiek atzīmēts slepus, īstenībā es tā slēpjās. Te akal ir tāds, kā saka, daudzi tiek apmauti un nesaprot, ka tā nav īstā diena. Bija tāds variants, tas bija viņa lielajā projektā, jau bija paredzēts tāds variants, bija, kad negāja cauri tas Ješuā, ja Jēzus Kristus tik viegli negāja cauri baltu tautām, vispār baltai rasei. Un tad viņi nomainīja to ilgspēlējošo plati un pastūma, kā saka, pa priekšu, vai nu svēto Māru sauca vai svēto Mariju, tātad Ješuā māti,
pastūmu pa priekšu un sacēla visur viņai baznīcas un aizgāja šis nosaukums. Un tas bija tāds Baltās rases apmaušanas projekts sastāvdaļa, kad netik daudz vairs pašu Jēzus Kristu, jeb Ješuā, kā viņa ģimenē sauca, vai Ješu sauc arī, bet pārlika uz to svēto Māru vai svēto Mariju. Tas bija ļoti viltīgs projekts, un tādējādi viņi izvirzīja viņu uz priekšu, jo bija pārāk tāds patriarchāls, kā lai saka, viņu variants, un tā atšķirība, tā liela atšķirība starp mūsu rasi un tās ādumiešu rasi bija tāda, kad mums sieviete un vīrietis ir, kā saka, vienlīdzīgi gan tiesībās, gan kā cilvēki, ja? Un viņi to saprata, kad ar Ješuā viņiem negāja tik labi cauri, un tad viņi ķērās nomainīt to plati un uzlika, kā saka, nākošo dziesmu, uzlika viņa mātes kultu izveidoja. Tas tika speciāli radīts, speciāli mākslīgi. Un 15. augustā tūkstošiem apmautie latvieši dosies uz šo te viltus svinībām un viltus atzīmēšanu, kaut lai es vēl vairāk tur varu teikt. Tā kā mūsu svēti ir 8:04 visiem jāiededz rugunskuri un priecīgu svētīšanu. Bet es ceru, kad mēs vēl šinī līdz jumja dienai vēl satiksimies un tad parunāsim, teiksim, kā viņu atzīmēt un, teiksim, kā būtu šī te norise tuvāk viņa. Tā, tas man būtu bija pie šīs te laikrita, ko es vēl gribēju tādu šeit teikt. Tad, jā, par to, ka patreiz jau nu dārzā viss, kas zied un plaukst, un es varu pateikt no pieredzes, kā es šausmīgi apsēduši, es viņu sauc pa socialistiem, atlido strazdi un apēdu visus ķiršus, ja. Tad man nekas cits neatlika, kā zvanīt kraukļu ģimenei, atlidoja divi kraukļi, viņš un viņa, un pazuda visi strazdi pazuda. Es tā saprotu, ka tā kā tāda mesija, ja, jāsauc krauklis, un tad strazdi pazūd no dārza. Un es zinu, kad Bruno man zvanīja, kad viņš nopirds jaunzelandiešu kaut kādu lidojošo ērgli piepūšamo un palaidz virs ķiršiem, tā kā tāda arī iespēja ir ar mākslīgiem aizbaidītājiem. Citi liek muziku tur tādu kādu tur, un, bet tā cīņa ir, viņi man atgādina, absolūti atgādina socialistus, kas atnāk, atlido, nozog un aizlido uz citu rēķina. Un tad es vienkārši te, kur Juris nosauca tās garšvielas, ja, tās es vienkārši paņēmu, sarakstīju, plus vēl Kinzer pie tās sarakstīju garšvielas, kādas mēs ikdienā ikrītu, kuras mēs lietojam, ja. Un es te vienkārši tāpēc to daudzinu, jo es gribu, kā saka, lai katrs tomēr parūpējās un savā dārziņā veidot tādu speciālu garšvielu dārziņu, un lai vismaz šinī laikā, kad viņas ir pieejamas, kad nav ziema, ja, bet jau, kad ir, lai ir agrā pavasarī, vasarā un rudenī, lai jums ir sava, lai jūs neskriet uz lielveikaliem un uz ķīmiski kaut kādas apsmidzinātas un indīgas tur zāles neplūktu un... Un kādreiz man dārziņā bija 21 garšvielu saskaitīju, ne jau vienkārši tā bija sanāca, ka 21. Un tagad mazliet mazāks, tur dažas atkrita, tur labi negrib augt Latvijas apstākļos, bet es aicinu vienkārši visus tuvāk harmonizēt savu dzīvi ar dabu. Protams, un tas arī ir, protams, mans aicinājums doties uz viensētām vai mājasētām vismaz pilsētā un pamest pilsētas tukšas. Pamest pilsētas tukšas, un Sterligovam, tas ir viņš, ka kandidēja uz Maskavas mēra amatu, bija projekts, ko viņš visiem sludināja, viņš to oficiāli sludināja, kad Maskavai vajag atslēgt elektrību un visas tās daudzdzīvokļu mājas pārvērst par atkritumu noliktavām. Nu, tāds viņa oficiālais projekts, tas bija priekšvēlēšana kampaņa bija uz iepriekšējām vēlēšanām. Mums patreiz ir arī visi priekšnoteikumi, lai dotos uz savām viensētām, lai dotos atpakaļ uz savām dzimtas mājām, vai arī iegādātos mājas savas viensētas. Un cik es zinu, tad ir cilvēki jau, kas to saprot un kas to dara, un mums ir nepieciešama tāpēc agrārā reforma,
visas zemes, kas ir sagrābuši svešzemnieki, tās vienkārši nedrīkst pārdot. Nevar būt tāda situācija, ka Latvijas zeme tiek pārdota svešzemniekiem citu no citām zemēm, un vienkārši tā ir tautai piedertā zeme. Un mūsu tautai viņa ir jāapdzīvo. Un tagad ir tas brīdis, taisni tāds savā veidā pateicīgs brīdis, lai to darītu un lai izvestu agrāro reformu Latvijā. Atkal, no jauna. Tā, tas man bija par to, par tāds ievadam par Latvijas, par mūsu situāciju. Tad nākošais par demografisko situāciju. Jā, un demografisko situāciju. Un es vēl gribēju, jā, es vēl gribēju par augiem nedaudz, bet varbūt tās tad, tu tās pastīšos, pieteicu demografiskā situācija. Tie ir tātad, kāda mums, cik mēs esam palikušies uz šobrīd, pēc apvienoto nāciju organizācijas datiem. 1.853.849 cilvēki. No tiem vīrieši ir 853.061. Sievietes ir 1.788. Es domāju, nākošais, ka mēs tiksimies, tad arī sievietes būs jau zem 1 miljonu Latvijā. Šajā gadā piedzimuši ir 9.932 cilvēki, un viņā saulē aizgājuši ir 14.514. Aizbraukuši projām ir, kā saka, kā prekariāts, kā deportētie, kā es saku, ja, ir 7217 cilvēki. Un iedzīvotājs skaits šī gadā ir samazinājies uz šobrīd jau par 11799 cilvēkiem. Tāda mums ir tā bēdīgā statistika, un tā ir pie visa tā ir vainīga tā administrācija, kura klausa svešzemju administrācijai lielākai, un visu varētu Saeima izmainīt, ja tā to gribētu. Un būtu otrādāk, ja atceltu nodokļus, ja likvidētu valsts ieņēmumu dienestu, ja radītu to pārskatītu un vienu pēc otra katrā sesijā, katrā sanāksmē, kad viņi sanāk kopā, kādu zinām likumu skaitu, kā saka, būtiski varbūt lapusēm, vienkārši kas ir jāceļ likumi, kādi ir pretautiski likumi un arī pretvalstiski. Tā kā tas ir pie demogrāfijas. Tad nākošais nedaudz es gribēju arī, kā saka, savu slavas dziesmu pateikt nākošam politiskajam augam, viņi jau tik tālu, jo tas sociāla fašisma apstākļos, protams, pat augus tiek izmantoti propagandai vai kaut kādam aizliegumam vai kā cīņas ierocis pret cilvēkiem. Un šie augi, it kā viņi būtu vainīgi, ja viņi it kā būtu vainīgi, kad viņi izdala vai viņi satur tādas noteiktas vielas, ja. Tā pati kaņepe, ja, viņa satur to, ko izmanto, kā cilvēki izmanto, kā saka, kā aktīvo vielu sev, savai baudvielai, ja, un ko sauc viņi par narkotiku. Īstenībā tās ir aizsardzības viela, ko augs aizsargājās pret dažādiem kaitēkļiem un citiem uzbrucējiem, kas viņam brūk virsū. Tā dabiska dabā izstrādāta tā ir viela, ja. Tad par kaņepēm. Tātad izmanto kaņepes. Mums ir trīs treju veida. Ja? Treja ir ziedaugu ģints, kurā ietilps trīs sugas. Sējas kaņepes, kanabis sativa, indijas kaņepe, kanabis indika un kanabis ruderalis. Tādas neesmu redzējis gan, bet šitās divas iepriekšējās mēs visi zinām. Indijas kaņepes ir tās, ir tās kanabis indika, tās ir tās, nu, kā saka, kuras audzē Ķīnā, Ziemeļkorejā un Korejā, Centrālā Āzijā un daudzās Dienvidāzijas valstīs, kur viņas aug. Priekš mums dabiski apstākļi ir par smagiem, teiksim, tad ir jābūt ārkārtīgi īpašiem kaut kā mākslīgā veidā, tad viņu audzē, lai izaudzētu siltumnīcā, bet tā dabā un tā viņas neaudzē.
Un viņas kaņepju, kā saka, tās slavas dziesmas, es neatkārtošu, tās ir daudz kur dzirdētas un daudz kur redzētas, un kā šķiedrvielas un eļai un sviestam, un kur tik mēs viņas vien izmantojam daudz kur, un kādreiz mūsu dzīve bez kaņepēm nebija iedomājama. Un kaņeps izmanto arī degvielas ražošanai, tāpat tās kā to dzelteno tagad, ko mums to rapsi ir iesējuši. Kaņepēm ir daudz masa liela, un es atceros vēl angļu prezentācijas materiālu par pārstrādes, kaņepu pārstrādes degvielā to fabrikas uzstādīšanu Armēnijā. Un tātad saskaņā ar likumu Latvijā aizliegt audzēt, nu tas ir vēl bez tām mūsu šīs te Indijas kaņepes, ja? Nu vēl ir pa tām runāsim nākošais audzēt miega magones un kokaīna krūmu, ja? Teiksim, bet kas arī ir dabā tiek izmantoti, arī, kā saka, vietēji iedzīvotāji, kuras izmanto. Un tātad mums ir šies, ir pastāv šis te aizliegums. Bija aizliegts vienu brīdi, bija aizlieguši jebkuru kaņepju vispār iesēt vispār. Un es atceros, tas jau ir nu, jau tagad diezgan daudz gadus atpakaļ, kad es arī sacēlu troksni par to, kad viņi saimes deputāti neaišķir vienu kaņepi no otras kaņepes. Un līdz ar to bija sajaukuši un aizlieguši vispār kaņepes. Un tad kaņepes, atceros, varēja tikai tā, kā saka zem letes, nopirkt kaņepes sviestu pat. Tā, ir, tātad, tur ir tās psihoaktīvās vielas, kaut kur pārpa 113 dažādas viņas ir, es neanalizēšu un nestāstīšu, tātad, kuras izmanto marihuānas un hašiša un kā hašiša eļu un ražošana izmanto. Tā kā es gribēju tikai vēst uz to vienu uzmanību, uz citu lietu, kad es arī parakstījos par marihuānas legalizāciju, jo es iepazinos ar milzu materiālu Kanādas ārstu klīniku izpētes materiālu un kādā kanādieši, pamatā kanādieši tie bija, un arī Rosijas bija, kur viņi izpētījuši viņu nozīmi medicīnā un it sevišķi onkoloģisko slimību, kā saka, ārstēšanā. Tad šinī tā, ko sauc tā dažādas tās, ne tikai onkoloģiskās slimības, bet arī tās pēc ķīmiskās terapijas, arī pat arī pēc tās vēl viņus nepieciešami ir un viņu sauc tad Marinola un Sindrosa. Un viņu nozīme ārstniecībā ir nepārvērtējama. Es saprotu, kad tās monopolistiskās sintētisko narkotiku ražotāju firmas tās cīnās par to, lai viņu narkotikas lietotu visi un lai aizliegtu šīs te dabīgās narkotikas tās, kuras ir ārkārtīgi, tā viņu nenovērtējams, viņas nevar pārvērtēt viņu kā brīnumzāles dažādu šo te unikā, tādu slimību ārstēšanā. Viņas ir unikālas vienkārši. Kanādā, Vācijā, Jaunzelandē, vai daudzos ASV štatos, ja, tad viņas ir atļautas lietot ir un gan tas, kā saka, viņas ir plaši tiek izmantotas. Un tas, ka te mums demonstrē, ka tur kādam ir iznīcina, tur dabūjuši kādam noķēruši, tur marihuānu ir vai tur hašišu, tad vienkārši tās ir super zāles, kuras, ar kurām var daudziem glābt dzīvības. Labi, Valdī, es nezinu, vai to dzīvību var glābt, jo saproti, visi tie, kas ir narkomāni, viņi paši grib aiziet no šīs pasaules. Lieta. Pilnīgi apzināt vai neapzināt, tas pat nav svarīgi, vai ne? Un tu centies, tā ir pašnāvība. Un tu centies viņam glābt dzīvi, jā, Latvijā ir vismaz 400 pašnāvības gada apmēram, jā, cilvēciņi, tiem, nu kā kur gada, bija pat pārpa 1090. Gados. Un kuram izdodās, kuram neizdodās, mēģinājumi daudz vairāk vēl, un tā tālāk. Ko te, Valdi, tagad skatīsimies? Ā, tu aizmirsi, tu, pagaidi, Valdi, tu zini, ko tu aizmirsi? Tu te bija ierakstījis, ka tu daudz tos melisa un
un Baziliks un Stīvija, jeb Stēvija. Ja kāpēc tu to Stēviju rakstīji pie mums, viņi ļoti švaki auga, es tev gribu pateikt. Viņi dienvidu Amerikas augstu, tur viņi kalnos ļoti labi auga. Bet man pietiek ar viņi... diviem krūmiņiem. Un viņu vienkārši cukuru vietā. Nu, un, zini, viss. Es cukuru nelietoju. Tad, vēl tad Stīvī, vēl tad jā, es, nu, lapiņa, puslapiņa, jā, lapiņa. Zini, es lietoju cukuru bez sevišķām problēmām, jā. Neuztraucos. Es gan nelietoju visādas narkotikas kaņepes un viss. Man viņa kaut tūkstošiem tonu var stāvēt, un es vienalga viņas nelietošu. Bet tā Stīvija nav tā kā cukurs, ja medzis. Viņai tāda īpatnē piegarš. Jā. Un redz slikt, ka viņa pie kafijas neder. Ja? Pie tējas, nekas pie tējas, es arī varu teikt. Ne pie kafijas viņa nelieku, ne. Jā, es kaut pie kafijas nelieku cukuru arī. Nu, tu zini, ka šito rūkto pretīgo žurgu, lai dabūtu melno iekšā, tu zini, es nevaru bez pieniem putkrējumu un cukuru, es viņu nevaru dabūt iekšā. Vai nu medu, vai šokolādu, vai zefīru, man trīs varianti. Nu, tu zini, tas atkal sabojā to kafijas garšu vispār, kā tā. Jā. Labi, lai nu būtu. Labi, tā kā, tur vēl tā sarakstā saka, nopietnāk, vienkārši pēdējais teikums pateikšu, es aicinu visus audzēt kaņepes, un sējas kaņepi, protams, jā. Un lietot viņu ikdienas uzturā un saimniecībā, un es ceru, ka viņi atzims un no jauna, un kad viņi iekaros atkal Latvijas laukus, un viņi taču ir daudz labāki nekā tur kukurūz, kad viņi, teiksim, tā pati masa, kad vajadzēja saņemties un priekš lobarības. Tā kā es aicinu, kaņepi ir pārvērst arī pa politisko ieroci, kārtējais augs. Tā kā tas tāds aicinājums par atdzīvināt kaņepi savā dārzā. Nākošais, ko es gribēju, tad bija par Latvijas Republikas administrācijas, jo kā es gan savādāk varu nosaukt, jo šeit ietilpst iekšā viņa tas, ko tagad propagandē, tātad katro, nu, bez maz vai katrā raidījumā, ja kad ir par dabas resursu nodokli, pa to man īpaši sakāms ir, ka dabas resursi tie ir visi Dieva doti, ja. Tos nav devus ne valdība, ne partija, neviens. Tas ir ūdens tek pa Daugavu, ne tāpēc, kad mums tā gribās. Mēs tik varam aizkavēt viņas tecēšanu, ja. Tā grants tur atrodās, tāpēc, ka viņi tur bija ledājas, ja, un bija šļūdoņi, un bija ledāja tecēšanas ūdeņi. Un gaiss ir tāpēc, ka mums ir tas gaiss, kā saka, dabai uzlikt nodokli, tur tas ir vienkārši kaut kāds no vienas puses absurds, no tā otras puses tā ir nelietība vienkārši. Tā nav nelietība, tā ir mūsu valdības, mūsu valsts, jeb republikas valdības noziedzīgi rīkojumi, pavēles un noteikumi. Es nesaukšu viņus pa likumiem. Nē, tie nav likumi, tie mums nav likumi īstenībā, jā. Tā kā ir faktiski šis te, gan tas marodierisms un tā bezdarba celšana, šis te jaunais dabas resursu nodoklis, un viņi jau skandina jau katru dienu, nu, skandina par kopīgo nodokļu celšanu. Viņi to sauc par nodokļu pārskatīšanu. Nodokļi ir noziegums, un jebkurš nodoklis ir noziegums. Un līdz ar to viņi burtiski rada visus apstākļus, ne tikai ar to viltus pandēmiju, bet rada visus apstākļus, lai bezdarbnieku armija paplašinātos. Jeb tā kā šodien viņi visi sauc to par prekariātu. Prekariāts ir tāds bez mājas, bez sētas, kā saka, apkārt klīstoši pa pasauli. Tas ir bomzis. Bomzis, pasaules mērogs, kuras pārsviež no vienas zemes uz otru zemi, pārstumi un... Tāpēc arī tas ārlietu ministrs pretēji saimas vēlēšanām aizbrauc toreiz tur parakstīt apvienotās nācijās to līgumu, ka mēs to darīsim un pieņemsim tos bomžus pasaules. Tā kā šis ir burtiski tāda sajūta rodās, kad ir noslēgts kaut kāds slepenais līgums par tāda prekariāta, kad Latvijai jāpiegādā zināms skaits ir darba, mājas un seksuālie vergi. Tāds sajūta rodās, ka ir burtiski kaut kāds plāns viņiem jāizpilda, cik vergi ir jāizsūt no Latvijas ārā. Un viņi arī brauc, un bezdarbs vēl pieaugs, un pēc visa šīs te viltus pandēmijas viņš vēl būs plašumā. Tā kā šī ir tāda noziedzīga rīcība, tas, kas patreiz notiekās pret Latvijas iedzīvotājiem visiem.
Tad atsevišķi es gribēju noteikt kā aktualitāti, kas ir ļoti aktuāla. Kā tu ieslēdzi paklausies kādu valdības pirkto, administrācijas pirkto raidītāju, ja, kuras sauc par masu apmaušanas mēdījiem vai masu muļķošanas mēdījiem, ja. Tie propagandē, tātad šo aizvien turpina propagandē to neesošo Covid vīrusu. Vēl neviens nav, es neesmu atradis vēl līdz šai dienai, neviens nav uzrādījis viņu, parādījis viņu. Nu, lai ir elektroniskā mikroskopā, bet vismaz nofotografējis viņu. Nu. Vēl neviens līdz šim nav spējis, cik jau ir pusgads, jau ir pagājis, un vēl neviens nav viņu vēl uzrādījis pat. Bet viņi jau ir aizgājuši tik tālu, acīm redzot, viņiem pasaukti uz kaut kādām tiek instrukcijām, pirms viņus laiž televīzijas ekrānā. Viņiem acīm redzot notiek smadzeņu skalošana, ka viņiem jāpropaganda ir nevis otrais pandēmijas vilnis, bet jau trešais pandēmijas vilnis. Nu, mēs skatījāmies toreiz to grafiku, kad seši paredzētu pēc projekta. Ja? Un viņi jau tagad propagandē jau trešo, lai tev savā tavā apziņā nosēstos, ka tas otrais vilnis ir neizbēgams, ka viņš būs. Un, protams, sāk aicināt tie, kuriem tās smadzenes ir izskalotas, tie sāk aicināt, kad vajag ieviest apakaļ visādus tos aizliegumus, un ka tie sauca, un nosauca tos par drošības pasākumiem, ja. Nu, pilnīgā marasmā, ja. Un tā kā šī propaganda patreiz, kas man uztrauc, tas, kad šī te viltusziņas, šī te propaganda tiek izvērsta, tieši otrā tiek izvērsta. Domāju, ka nu viss jau nomierinās, nu, kad viņi ar godu centīsies tikt ārā no šīs te, kur viņi paši ir muklāji, kur ir ieveduši iekšā visu tautu un ekonomiku un visu dzīvi, ja. Kad nu, viņi gribēs tā ar godu, kā saka, ar godu tikt ārā no tā muklāja, tā noslaucīties tīriem, pašiem palikties, lai būtu. Viņi turpina un viņi turpina to pašu, kā saka, un uzsāk pa jaunam, tā jauna smadzeņu skalošanas, tā burciski vilnis sāks, es jūtu. Tālāk, nākošais es gribēju arī pieminēt, te bija daudz jautājumi bija saistībā par tām viltu ziņām, tas bija saistībā ar vīrusu, par Itāliju, par Vāciju, par citām valstīm. Un tad es sāku skatīties, teiksim, arī par to pensionēšanās vecumu un par pensionāriem dotajā situācijā. Un izrādās, ka tas īstais dzīves ilgums uz šobrīd ir 58 gadi īstenībā. Bet, kā jūs ziniet, tad pensionēšanās vecums ir daudz pārsniedz šo vecumu jau, ja? Tātad, ja, īstenībā vidējais dzīves ilgums 58 gadi. Tātad, materiāli šie slepeni tiek slēpti, protams, kādi ir īstenībā, jo praktiski ir tā, ko mēs esam runājuši, ka pensijas jau vidēji neviens nesaņem, jo vidēji vairs neviens nav dzīves. Tā kā, es vienkārši skatījos, un cik tad dzīves ilgums ir, pa ko stāsta un raksta Itālijā 81 gadi, Šveicē 80 un Vācijā 83 gadi. Tā kā iedomājieties, ka tur patās ir vairāk kā 20 gadus ir starpība, kā, cik ilgi mēs dzīvojam un cik tanīs zemēs dzīvo. Bet maizīti maksā praktiski vienu un to pašu cenu. Pakalpojumi praktiski jau viņi ir izlīdzinājuši. Mums cenas ir tādas pašas kā viņiem. Bet viņi dzīvo daudz ilgāk, iedomājies kaut kur 20 gadus vidēji ilgāk, tas taču ir ārkārtīgi daudz, 25 gadus ilgāk pat, ārkārtīgi daudz ilgāk, kāda viņiem dzīve un kāda pie mums. Un viss ir pateicoties mūsu varonīgai, kā saka, saimai, kas nemaina šos te likumus. Tas bija tāds, es tikai gribēju tādu pieminēt par to. Tad, protams, viņi tagad tais masu manipulācijas līdzekļos visu laiku liek teikt, un kad gaidam vakcīnu, gaidam vakcinēšanos, un te ir interesants piemērs, kad bija vakcinēšanās uz to slaveno putnu gripu, un tur to vēl tur vienu gripu, kas tur bija uz SARS un MERS, un tās arī bija mākslīgi, tās bija mākslīgās himēras, tās bija tie vīrusi.
Tad izrādās, ka tas pierādījās Vācijā, kad Bundestaga locekļiem bija viena vakcīna, kur bija kaut kāds glikoze vai kaut kas tam līdzīgs, es precīzi nepateikšu to formulu, kas tur bija iekšā. Arvien sakot, praktiski nekas tur nebija, nekādas zāles tur nebija. Viņi veica, kā saka, paraugu demonstrējums vakcinēšanai, un tautai bija pa īstam jau vakcīna, kas ir domāta pret vīrusu to. Tā kā tā dubultā vakcinēšana, acīm redzot, būs arī tagad, un viņi velk uz to un skandina pa to propagandē to vakcinēšanās nepieciešamību. Un nesen, pavisam nesen bija skolās gāja cauri, kad ir vajadzīgs meitenes visas vakcinēt onkoloģiskām prasībām, ja? Un ja, bērnus. Un tagad izrādījās, ka visas tās vakcīnas ir tikai bijušas radītas tāpēc, lai radītu meitenes pataisīt neauglīgas. Tā kā šeit notiekās tie darbi, nelietība ir augstu vilni sit, un ko viņi slēp, tas uzbrukums ir vienkārši nežēlīgs un noziedzīgs tautai. Tas ir par tiem, es gribēju teikt, par tām vakcinēšanos. Par vakcinēšanos mēs vēl daudz un daudz runāsim, jo viņi viņu aktivizēs to vakcinēšanos. Tad par tā tad, te bija man plānā par dabas resursiem, par tiem es jau tur teicu. Ja? Tālāk mēs varam pāriet pie iepriekš iesāktām tēmām. Mēs pagājušo reizi nepabeidzām, tas bija par likvidāciju. Un par likvidāciju, ar ko es nozīmēju, tas ir pēc projekta paredzēts, kad sakarā ar pārēju, kad nav vairāk, nebūs vairāk vajadzīga visa veida administrācija. Šī projektā es gribēju te apskatīt arī šī projekta ietvaros, apskatīt tātad par pandēmiju, un pandēmiju, kas ir pandēmija, un arī kas ir epidēmija. Un arī tad par to, es viņu uzzīmēju to pandēmiju, tas ir, ka pandēmija hibrīdais karš, būtībā hibrīdais karš pret cilvēci, tā es viņu nosauktu. Un epidēmija nozīmē epidemos, jeb damos, tas ir vienā tautā, par, nu, kā saka, iekšēji viena tauta līdz ar tautu burtiskā tulkojumā. Damos ir demos, un damos, pareizi grieķiski, ir damos. Ir no tā vārds arī demokrātija. Ir šī gadījumā šeit ir iedzīvotāji domāti. Un pandēmija ir pārtautu. Pan Eiropa, pan slāvisms, tas ir tātad, kas aptver visus, daudzus aptver. Un te ir... Tātad, ja kaut kas notiekās praktiski tā, kaut kas notiekās vienā zemē vai vienā valstī, ja, vai šī valstī iekšienē, tad mēs runājam par epidamos, jeb epidemos, kas skar vienas zemes iedzīvotājus. Teiksim, mūsu gadījumā šis piemērs, ja, kad mums bija beigusies epidēmija, kas bija medicīniskā epidēmija, mēs runāsim par visiem dažādiem, tas ir pandēmijas veidiem. Mums bija beigusies vīrusa epidēmija Latvijā, un mums izsludināja pandēmiju, kas ir absurds, jo papriekš bija, ir valstī jābūt, tanī valstī jābūt, ir, ja ir medicīniskā pandēmija, ir jābūt saslimušajiem. Mums epidēmija jau bija beigusies, mums pasludina, kad ir pandēmija, kas ir, nu, absurds pats par sevi. Nevar būt pandēmija, ja nav epidēmijas, par medicīnu runājot. Tad par pandēmiju, es viņas sadalīju, tieksim, tā pandēmiju kā pasaules jauno tādu konstruktoru ieroci, šī hibrīdā kara ieroci, un sadalīju tāds, man iznāca piecstaru zvaigzne, tā kā sātanistu zvaigzne ar zariem, tātad nevis tā kā parastai zālamana zvaigznei, kurai ir zari uz leju, šai piecstaru zvaigznei, bet ar diviem zariem uz augšu, ja? Tā kā ragi domāti. To ir paņēmuši sev kā simbolu sātanisti, tiem tas ir. Un pirmā, kas tiem varbūt sākumā es viņus nosaukšu, tā tad vaiļu pandēmija,
viņiem, kas bija nepieciešams, viņiem bija nepieciešams radīt bailes. Bailes ir viens no tādiem vaļiem, uz kuriem turās viņu vara. Viņu vara turās un tāpēc ārkārtīgi svarīgi bija un ļoti veiksmīgi viņi veica šo te baiļu pandēmiju ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē tās bailes cilvēkos tika iedzītas. Bailes tika iedzītas ar, izrādās ar, paņēma kā paraugu tur viņu Itāliju, paņēma, tagad ir jau pierādījumi, ir zināms, ka tur paņēma automašīnā salika zārkus, un to zārkus vadāja pa rīņķi, Romā pa centru vadāja, uz rīņķi. Un tas ir nofilmēts, un tas ir parādīts, un ka tā ir bijusi, nu, kā saka, vienkārši, Hollywoodas tipa, kā saka, uzvedums ir tas ir bijis, tas, kas ir bijis ar to. Un otrs ir arī tas pats arī Ņujorkā, kur neļāva mašīnām piebraukt tām pie slimnīcām. Slimnīca bija slēgta, tur nebija iekšā slimo, un tur mašīnām neļāva kravas automašīnām fūram piebraukt pie pašām tām slimnīcām, un tad tur viņas sakrājās ap to. Tur vesels cirka izrādes ir, visas jau ir atmaskotas, Un vienkārši īstenībā tie, nu, tas ir noziegums, kas viņi izdarīja šito. Bet viņiem vajadzēja to sataisīt, to teātri, es domāju, to cirka teātri. Bet viņiem vajadzēja iedzīt cilvēkos bailes. Un ar veiksim viņi to paveica, jo varēja redzēt, kad sapirka tos un sāka ražot tos uzpūrņus cilvēkiem, un tad pēc komandas uzliec uzpūrni, noņem uzpūrni, un visi staigā un braukā ar, dzīvo ar uzpūrņiem. Tā kā suņi. Nākošais ir tā otrā pandēmija, vai otrais stars, es te ierakstīju, tas ir parazītu pandēmija, baktēriju pandēmija, un Viropandēmija tā ir tā kā ar vīrusiem. Un tas arī ir jāsaka par, nu, ko viņi te dažkārt lieto arī to nosaukuši to pēdējo, tagad ir atsevišķi izdala to koronapandēmiju, ja. Bet tas ir tikai viņa nosaukums. Tās visas var būt dabiskas un tās visas var būt mākslīgi radītas, jo parazītu pandēmija var būt tās tāda, kad izplatās kaut kur sākās holēra kaut kur, teiksim, un izplatīties var dažādās veidos. Tie ir dabiski arī. Bet arī pamatā viņas ir tiek veidotas un baktērijas, tad mēs visi zinām, ka ir labās baktērijas, ir, mēs nevaram dzīvot bez baktērijām. Pāris kilogramu man esot baktērijas, katrā cilvēka esot baktērijas pa pilnam iekšā, tās labās baktērijas. Bet viņi, kā saka, baktērijas izmanto kā bakterioloģiskos ieroķus, un tad tas kļūst jau par noziegumu pret cilvēci. Tas pats ir ar tiem viropandēmiju, tad, kad vīrus tiek izmantoti kā bioloģiskie ieroči. Šie divi, tie SARS un MERS, tiek uzskatīts, nu, pētnieki uzskata, ka tās divas pandēmijas, ko viņi gribēja izraisīt, faktiski viņiem diezgan izgāzās, un izgāzusies ir arī šī te pēdējā, tā slavenā, bēdīgi slavenā koronavīrusa pandēmija. Tā kā tas, ko viņi gatavo mums no jauna, tad to mēs, kā saka, uzzināsim un redzēsim un dzirdēsim. Sākotnēji, nākošais ir no tiem zariem, tās sātanista zvaigznes, ir ekonomiskā pandēmija, jeb tā ir tā saucamā pseido krīze, jeb latviski šķietamā krīze. Kāpēc šķietamā? Tāpēc, kad nekādas likumsakarības krīzei nu, nav, kāpēc viņai bija jāradās, vai viņa tika radīta tātad izmantojot šo te baiļu pandēmiju, izmantojot tos it kā to viro pandēmiju, un vienkārši pēc jaunā Kagala pavēles vienkārši tika apturēta ražošana, cilvēki nevarēja braukt uz darbu, tika aizliegti pakalpojumi, pat gar jūru esot bijis novilktas lentas, kad it kā jūrā varētu dabūt iekšā, kā saka, kādu vīrusu noķert, ja gar jūru staigās. Tātad pat okeāns bija tā kā Florida aizslēgts un nedrīkstēja okeāna krastā pat iziet un tā kā šis ekonomiskā krīze tika radīta un to mēs redzam, kad faktiski
aiz tā slēpjas otrais, nu toreiz bija pirmais deindustrializācijas vilnis. 90. Gada sākumā mēs visi bijām liecinieki slavenai šoka terapijai, ko mēs esam arī skatījuši, ja. Tātad faktiski patreiz mēs redzam otro vilni deindustrializācijai, un tas ir, lai virsvalstu, starpvalstu, kā saka, pasaules oligopolisti, lai sagrābtu pasaulē varu, ekonomisko varu, un mērķis, protams, ir vietējās, vidējās, mazās uzņēmumi, to likvidācija, to viņi jau turpināsies, tas jau ir tikai iesākums. Sākumā likās, es pats domāju, kad būs savu veidu ekonomiskā pandēmija, ka būs ekonomiskais uzbrukums, nu, bet toreiz nekas neliecināja, ka viņi izvērtīs arī to bioloģisko ieroču uzbrukumu ar bioloģiskajiem ieročiem. Bet pamats tomēr ir, galvenokārt bija un ir šī te ekonomiskā pandēmija, ko viņi patreiz notur ar mums. Tad nākošais kiberpandēmija, par to aizvien vairāk un vairāk, reku jau zvana šie, tiek izvērsta, un tas ir tāds, kad ir iespējams, visi tiek pārvērsts, pāriet uz datorizāciju, visi zina uz tālvadību, uz attālināto, un kā tikai to sauc un nesauc, un virtuālā nauda, un virtuālie sakari un virtuālā nauda, un tas tiek, kā saka, pārunāts un gatavots mums. Un kāpēc viss tiek pāriets, tas galvenais mērķis ir, lai tai pāriešanai uz šo virtuālo pasauli, to, lai jebkurā brīdī, to mēs labi redzējām, ka to var, kā saka, pārtraukt, likvidēt. Tu aizeji uz bankomātu, un bankomātā tev pasaka, jūsu konts ir slēgts, ja? Vai tu aizeji, to mēs piedzīvojām, gan mēs piedzīvojām, man arī bija slēguši vienreiz, un to pirmais jau viņiem pilota projekts bija Kiprā, un tad Grieķijā. Grieķijā es pats toreiz biju, toreiz redzēju, kā līdz pulkstens kaut kur stundu, pusotru stundu bankomātos varēja saņemt naudu, un pēc tam bankomāti ir slēgti. Tā kā tas kiberpandēmija, tas ir, viņu var izraisīt caur savu to hakeru struktūru jebkurā brīdī. Un jebkurā brīdī jūs variet tikt, esat slēgts, jums nav interneta, jums nav mobilo sakaru, jums nav, nekā nav. Un jūsu dzīve visa balstās un izriet tikai no interneta un šiem te mobilajiem sakariem, jūs vienu dienu variet atrasties peļķē, briesmīgā muklājā, no kura nevar tikt ārā. Nedrīkst būt tāda situācija, kad cilvēks ir pakļauts šai te kiberstruktūram visām šīm. Tā kā šī ir sagatavota, pa to arī variet palasīt, ir daudz diezgan materiāli, jo patreiz uz šo, par šo lietu, ja? Par to kiberpandēmiju. Viņi sauc angliski cyber pandēmiju. Ja? Jā, protams. Bankas un visi šī te, nu, tā kriptovalūtas, starp citu, ir nevis, lai kaut kā cilvēks nobloķētu, bet lai cilvēki būtu neatkarīgi no šīm te jūdu bankām. Lai viņi neatkarīgi varētu rīkoties ar savu naudu un jebkurā brīdī, jebkuram cilvēkam pārskaitīt, tā teikt, ignorējot visu šīs sankcijas, visu šīs te bloķēšanas un visu pārjo, kā mums pat laban, pat laik mūsu dzīve viss ir ieviests. Tā teikt, aizgriež vienu krāniņu un mūsu dzīve ir beigusies. Var cikot ļoti viegli vadāmi, tāpēc bailes ir visus pārņēmušas, cilvēkiem ir tik bailes no visa, ka tikai kaut kas nenotiek, ka kaut kur es labāk neiešu, es labāk neko nedarīšu, ne, man bail un tā tālāk. Varcu, ka šī baila pandēmija ir jau pārņēmusi Latvijas tautu tādā mērā, viņiem bailes ir, ka gultā likties ar sievieti, bērni būs, ne, labāk, ne, iztiksim tā patās, paskatīsimies internetā tur, tā teikt, kaut kāds bildītis un šitos te, nu,
seksa kadrs, seksa films un viens tur padračī un viss kārtībā un atkal nu, var dzīvot mierīgi tālāk. Vai ne? Tāpēc arī mums te nav ne bērni, neko, jo bērni pasties taisa, troksni, bērni lieki izdevumi, pa bērniem jārūpējas, bērnus atņem, pa bērniem jāiet cietumā sēdēt un tā tālāk. Tātad, nu, bailes ir pārņēmušas visu Latviju un Latvijas tautu jau sen un arī, starp citu, visu pasauli. Tā kā brīnumu nav nekādu. Labi, Valdi, uz priekšu braucam. Pandēmijas vēl es gribēju tikai nosaukt, es atradu amerikāņu ekonomistu datus, kas kaut ko rēķinājuši, nu, protams, tas ir ļoti aptuvenis, bet ka viena diena izmaksā blokāde, tieksim, šāda te blokāde, nobloķējot internetu, izmaksā 50 miljārdus dolāru, bet 21 dienas blokāde izmaksā 1 triljonu dolāru. Tas ir, ja bums, tev paņem un atslēdz internetu. Pasaulē viņi. Tieksim, tā kā pat to jau ir aprēķinājuši, un tā kā tā ideja ir, un tā ideja viņiem ir, un tas nodarbojās. Ja? Vēl es tikai skatos es pie tās psihopandēmijas, pa baiļu pandēmiju, ko tu teici, te ir, viena lieta ir tā, ka iedzītās bailes, tādas dzīvnieciskas bailes, lai jau tas ir kā refleks jau, ja? Paulova suņa refleks, kā es saucu, ja? Un, bet ir arī tas grieķu vārds psiho, kas nozīmē dvēsele, ja? Tad ir tāda dvēseles, saēst cilvēkiem dvēseli, ja? Ielīst tev dvēselē iekšā. Nu, tāds arī tas mērķis. Un nākošais, tas tātad piektais stars šai te pandēmijai, sociālā pandēmija. Tā aptver sabiedrību un visu sabiedrību pavalstu republiku pārvaldes sistēmu. Nu, visas sistēmas maiņu. Tā kopā ar ekonomisko pandēmiju un citām pandēmijām līdzdarbojoties rada sociāli-ekonomiskās formācijas maiņu, pie kā, kas patreiz arī notiek pasaulē. Sociālā pandēmijas uzdevumi ir ļoti plaši, sākot no iedzīvotāju pauperizēšanas, nabadziskošanas, dzīvnieciskošanas, pārvēršanas par ohlosu, par pūli, kā arī skaita samazināšanu visiem līdzekļiem, it sevišķi ar to slaveno paliatīvo aprūpi. Un, protams, te nāks palīgā paliatīvai aprūpei, tātad nāk šī te vakcinēšana. Nevajadzēs viņiem, kā saka, tik daudz tās ragaviņas uz mežu, ko saka, ražot. Tā, ir pārvaldes, tātad šīs sociālās pandēmijas uzdevums arī ir pārvaldes, administrācijas, te es domāju, gan virsganu, gan pašu ganu, krasa skaita samazināšana. Un praktiski jautājums iet par viņu likvidēšanu, lielos izmēros, lielos apmēros, kā saka. Viņu sagrābto īpašumu ekspropriāciju un daudzi domā, kā saka, tās, starp citu, tiem virsganiem ir parādījies arī tāds tagad apzīmējums deklaranti, jo sākotnēji tā ideja, jaunam kagalam bija ideja tāda, kad vajag piespiest deklarēties tikai virsganiem, nu, augstākai elitistiem, ko sauc, augstākai administrācijai. Un tad, nu, augstākā administrācija nolēma, nu, kā, ja mums deklarācijas jāraksta ir un pašiem jādeklarējās ir, tad piespiedīsim arī pārējos deklarēties, ja. Tas bija pēc jau viņu pašu iniciatīvas, bet, kā saka, pārvaldniekiem augstākajiem bija jādeklarējās, lai viņus kontrolētu. Un viņi domā, kad viņi pārskaitījuši naudu tur uz Londonu vai tur uz Gibraltāru vai uz Maršalu salām vai kur tur Karību salās kaut kur vai Jamaikā, kādā offshore'ā, tad viņiem visi ir zināms. Viņi zina katru viņu naudu, jo tās bankas viņiem pieder, tiem pasaules valdniekiem. Viņi zina, cik kuram, kur ir nauda, cik kuram ir kas. Tā kā sāksies, viņi grib viņus, viņi vairs nav viņiem vajadzīgi. Var teikt, mori savu padarījuši melno darbu un viņi no viņiem tagad centīsies tikt vaļā. Tā kā es domāju, ka ne tikai es tā domāju, es tā skatos, kad pasaulē pētnieki tagad aizvien vairāk raksta un pievēršās tieši šim te administrācijas samazināšanai. Un, protams, kā es jau te iepriekšējā raidījumā teicu, kad
tauta vai iedzīvotāji visi, kas dzīvo konkrētā zemē, visi tiks musināti un pareizi musināti, visi ir aizskarti jūtās, kad tie administrācija dzīvo zaļi. Un korupcija plaukst un zeļ, un maradierisms plaukst un zeļ. Un tā kā ar tā, kā saka, ar iedzīvotāju rokām viņus gāz, bet īstenībā tas ir projektā iekšā, un tātad viņu šī te postindustriālā sabiedrībā, viņi vairs viņiem nav vajadzīgi. Un visi šie kāmīši un susļiki un kāmīši, viņu krātuves, viņiem atņems. Tā, kā liecina tas viņu projekts, tad viņi ir paredzējuši visu viņiem atņemt. Visas tās sazaktās bagātības un mums jau te piemēri pat Latvijā jau ir, kā saka, kam ir atņemts jau. Bet tas ir, es atceros, kad sākās Londonā, Anglijā sākās un daži labs pat aizbēga prom no, pat no Anglijas aizbēga, kur viņi visi it kā pašā centrā dzīvo. Tā kā šis process ir sācies un es domāju, ka viņš ies plašumā un sāksies viņu noņemšana, kā saka, nu kā visi raksta, to sauc par likvidāciju. Tā kā, un jā, viņi arī skatās, kas ir mantinieki, lai nebūtu tā, kad kāds kaut ko ir pārakstījis, visi to sazaktās mantas un vērtības un bagātības ir pārakstījis uz rādiem vai radu draugiem. Visi tie tīkli, kā viņi saka, viņiem ir zināmi, viņi zina, kas kuram, kur ir aizgājis un pārakstīts, tā kā visu viņi griba ekspropriēti, kas to saka, kā tas bolševikiem bija pieņemts, ja? Tā kā viss ir, šīs te situācija ir izvērsusies tāda, nu, kā saka, kad viss velk uz to, kad šī administrācija tiks krasi samazināta, kā viņi raksta, to sauc par likvidēšanu. Valdi, man izskatās, ka tu taisni runā, kā tas Kremjē savā aicinājumā jā, viņš 1860. Tas gadā. Precīzi. Tikai tad, kad visas pasaules bagātības pāries Izraēļa bērnu īpašumā, tikai tad mēs nomierināsimies. Tev tā nešķiet? Jā. Kremjē aicinājumā tā ir teikts pašās beigās. Kurā gadā viņš bija? 1860. Gadā. Jā, 1856. Gadu atceries, tas Teodor Herzl grāmata par cionismu. Viņu kongresu, viņi sanāca kopā, viņi nodibināja savu vispasaules organizāciju, un tad jau viņi pieņēma tos pirmos dokumentus. Un tagad es atradu arī tās, kad viņi rakstīja programmu, kā to panākt visu, tie gudro protokoli slavenie. Un tie tur ir pārakstīti, nu tas ir cits, tad jāstās mums cits fails ir, ja cita lieta tāda, ir tie, nu kā saka, no kurienes tas ir nācis jau, tas ir šis, ap to laiku, ja ir viss ir, viņi ir saorganizējušies un veidojuši šo visu procesu. Un tad viņi, beidzot viņiem izkristalizējās tā programma, nu kuru visi var izlasīt viņa, pirmā tiesa atzina, ka gudro protokoli ir nav viltojums, tad sasauc otro tiesu un tā, ka atzina, ka tas ir viltojums vai ne. Bet neatkarīgi no tā, vai viņš ir viltojums vai nav viltojums, Šveicē bija tās abas tiesas. Tad rezultātā, jāstās pēc rezultāta ir. Un tas ir viss. Aldi, nevajag nekādas tiesas. Paņem un izlasi to Cions gudro protokolus, izlasi to pašu 1058. Gadā, it kā Telavivā rakstīja to, kā to sauc, padomi žīdu kaķitismu, ja, par ko Leonardam Minkinam bija visādas nepatikšanas, ka viņš bija pieminējis pats tikai ja, šo te rakstu. Bet paņem vispirms izlasi un tad paskaties. Tas precīzi sakrīt ar to pašu Teodora Herzla grāmatu ja, par cionismu. Viņš ir cionismu pamatlicējis faktiski, teorētiskais, ja, Teodors Herzls. Nu, un tātad. Un tad paņem Toru un Talmūdu un salīdzini. Visi panti viens pret vienu. Tikai, nu, daudzmās, tā teikt, pēc 20-30 gadsimtiem dzīvojošiem cilvēkiem mazliet saprotamākā formā uzrakstīts, lietojot šodienas terminoloģiju, ja? Un viens pret vienu, nu, tur nav nekādas problēmas, nekāda brīnuma. Un tu zini, ko es izdomāju? Es gribu paņemt to PSRS žīdu kaķitismu, un es tikai tur vārda žīds vietā ieliktu iekšā latvieši, ja? Un, nu, tos visus pārjos nosaukt par citautiešiem, ne? Lai kādu neapvainot. Un viss
pareizākā, visderīgākā programma būtu latviešiem, lai latvieši varētu izdzīvot. Tur viss ir pareizi uzrakstīts, bet tikai ne priekš latviešiem. Ne tā? Jā, es zinu to, jā, darbu. Šie visi šie te darbi atsaucās, jā, visi tie darbi tagad viņi parādās un tagad viņi ir dienas kārtībā. Nu, kā lai saku, viņi ir tas, kas nav izdarīts vēl aizvien, tas parādās kā dienas kārtība viņiem. Un tas ir viņu programmas, un viņu programmas jau viņi ir te rakstījuši un pārrakstījuši, un aizvien viņi, kā saka, uzlabojuši ir. Es te nākošā punktā izdarīju tādu kopsavilkumu par, teiksim, par tādām viņām tur, viņu programmu, ja, pie tā es vēl atgriezīšos šodien. Un šīs te pandēmijas izraisītājiem es vēl tikai gribēju par to Kagalu un pēc jaunā Kagala pavēles, jo tas nav vecais Kagals, ja, tas ir jaunais Kagals un sinarhisti, un par aizvien vairāk es gribēju tas, šodien labi neskatīsim sinarhismu saknes, ja, bet izveidojās, ka nu, vienota jauna tāda konverģences rezultātā radusies kvalitāte, tas jaunais, varētu teikt arī jaunais tagad, vai jaunais sinarhisma vilnis ir, un saplūda kopā šie visi intersociālisti, cionu sociālisti, nacionāli sociālisti, hristo sociālisti, korporatīvie sociālisti, jeb viņi sauc pa fašistiem vai fašu sociālistiem, zaļie sociālisti, zilie sociālisti, liberasti un liberāli sociālisti, tā es vēl ko domāju, sociāliskie revolūcionāri, ja, kuras sauc par trockistiem, agrosociālisti vēl ir, kultūra sociālisti ir, jeb kultūra marksists, viņi dažkārt sauc. Visi tāda savu veida konverģence un no tās konverģences rezultātā radās tā sistēma, to, ko es sauc par sociālu fašismu šobrīd. Tas ir, tā es visu kopā, saliekot visu to kopā, veidojās tā jaunā kvalitāte sociāla fašisms. Un tikai nevajag iegrimt, sadzirdot vārdu fašisms, Padomju Savienības vai Rosijas propagandas dubļos, kad visi tur sauca ņemiecko fašiski zahvačiki un tādā stilā saukai ņemiecki bija vācieši, vispār bija nacionāli sociālisti tie, kas vadīja to, un tie bija sociālisti, tikai sociālisti to atzars. Un tie, kas bija fašisti Itālijā, tie bija korporatīvie sociālisti. Viņiem ir otrs nosaukums, alternatīvas, otrs nosaukums ir ļoti vienkārši korporatīvie sociālisti. Tātad korporācijas, kuru pārstāv korporāciju varas. Neaizmirsīsim, ka šobrīd, ka Latvijas Republika ir, ja rakstam ar lieliem burtiem, visus ir korporācija, novadi ir korporācijas, pilsētu domas, visas ir korporācijas, Darmštatē, mēs esam lasījuši tas Darmštatas numurus visām, ne jau visām lasījuši, bet kā paraugs piemērs lasījuši, viss ir korporatizēts, viss ir korporācijas, tāpēc šis ir šis nosaukums tas fašistiskais, tā ir korporācija. Un korporācija vara. Pastieties, tagad nāca palīdzības nauda, kā saka, nu tur, kur bija tā palīdzības nauda, uzreiz atdeva korporācijai to naudu, ne cilvēkiem, ja. Tos tikai zākāja un kritērijas uzbūvēja, kā saka, nu akal fašistiski sašķiroja cilvēks pēc kritērijiem, kuram pienākās, kuriem nepienākās viņu radītajā krīzē. Un naudu sadeva miljoniem, desmitiem miljonus, pat vairāk simtiem miljonu, tos kopā vairākas miljardus izdalīja savām korporācijām. Tā ir korporācija vara. Tā ir vienkārši korporācija vara. Un tāpēc arī šis ir pareizs nosaukums, ja, ka tas ir sociāla fašisms. Tā kā šis pa to pie sinarhijas un jaunās sinarhijas mēs atgriezīsimies, jo tas ir šodienas dienas kārtībā. Tā, laikam tas es šodien par šo jautājumu, tad laikam arī beigšu. Te man ir sagatavot par šo tēmu, ir sagatavot publikāciju, ko es esmu vēlos nodot šai DDD, varbūt tās, kā saka, publicē. Vēl vienīgais vēl par... Kā viņi sauc to publikāciju? Tā arī, kā es viņu nosaucu, es likvidāciju jeb uzlēkusi sarkanbrūnā sociāla fašista zvaigzne.
Vēl tikai varbūt tās nedaudz, nedaudz vai vairāk, bet par deklarantiem. Man tas termins iepatikās deklaranti, jeb administrācija, jeb deklaranti, un viņus, te, viņus iedala, ja teiksim, viņi ir iedalīti, teiksim, tā augstākā elitārā daļa, un varbūt tas, tas ir pārāk garš materiāls, es tagad te nelasīšu visus. Es viņus esmu sadalījis pēc apkaklēm, nu tikai pieminēšu varbūt tās. Tātad baltās apkakles, tad nāk zilās apkakles, pelēkās apkakles, tēkrekli, halāti, ja pakalpotāji, te ir medicīnas iestāžu darbinieki, viņus jau neņem neviens vērā, ārstus, medmāsas, viņiem vienkārši nereiķinās, jo viņi vienkārši kalpi, pakalpotāji viņi ir viņiem. Un tad ir tie formas tērpes, tāds vēl nosauc poētiski, tie visi sargsuņi, dažādos formas tērpos, visādi dienestnieki, ja. Tā kā šis ir tātad par šo, šo dienu, par sociālo fašismu zvaigzni, ko sauc par pandēmiju. Laiks iet, es tāpēc gribētu iet tālāk uz priekšu. Labi, Valdi. Gribu tavu mīlu, viņa saka, I need you. Nav, no, es tevi gribu. Tagad. Nu, dikt jocīgi, vai ne? Acim redzot ar trūkst visiem viņiem kaut kas. Vienam mīlestību, vienam sievietu, vienam vīrietis, vienam nauda, vienam manta, vienam zeme, vienam māju un tā tālāk. Nu, tā tad, Valdi, cik tālu mēs tikām? Tā, tālāk nākošais ir, es gribēju par, es, par simboliem. Tas ir, protams, tematika ārkārtīgi dziļa un plaša, bet es šoreiz gribēju vienkārši vērst uzmanību un tālāk varbūt tas, ka tad paplašināsim vēl. Mēs daudz esam, jau kādus gadus apakaļ es runāju par Izraēļa cilšu simboliem, stāstīju par viņiem visiem. Un, bet es šoreiz gribēju pievērst tikai vienam. Es gribēju, teiksim, ādamiešu rasei, iluminātu un par slepeno biedrību, kas ir viņu, ja, un civilo ordeņu un militāro ordeņu tie simboliem. Bet šoreiz tikai par to, ko parādās tāds Red Jew, ja, un tas ir nu, burtiski tulkojot sarkanie jūdi. Un izrādās, kad par sarkano krāsu, tad, tad jautājums ir, kad šī sarkanā krāsa parādās ārkārtīgi sen jau, un sarkanā krāsā sev izvēlējās templiešu ordenis, savus krustus sarkanā krāsā izvēlējās, un nebūtu Rothschilds nav pirmais, kurš izvēlējās to Rothschild sarkanā plāksne sev paņemt sev to sarkano krāsu, tas ir nepareizi pierakstīt viņam to, jau gadu, gadu simtiem gariem jau pirms tam šī sarkanā krāsa ir, kā saka, viņu, viņu tāda enerģijas, kā viņu uzskata, viņu enerģijas krāsa, viņu, viņiem piedaroša, burtiski piedaroša viņiem krāsa. Un daudz, kur pētniecībā parādās tāpēc šis te sarkanie jūdi, tāds teiciens, un sarkanās rozes, un tur bija sarkanās rozes un baltās rozes, tur karš bija savā starpā dinastija karš, tas bija īstenībā. Tad sarkanās rozen kreiceri, jeb, jeb rožkrustieši, kur arī, starp citu, bijusī prezidenta, saka, ka viņa viņa biedreni. Ja. Tad rožkrusts, tas nāk no templiešu ordeņa arī. Tad arī šī pati roze, tā pati roze, tāda paša, kā saka, veida, tani, karā arī tur, starp citu, tā roze ir tāda viena un tā pati. Ja, tieksim, sarkanie krustneši. Jā, sarkanie krustneši. Viņi arī sevi dažkārt sauc par sarkanajiem krustnešiem. Nav saprotams, kāpēc viņi zobeņu brāļiem Latvijā bija iedevuši to melno krustu, ja, bet nu, tie zobeņu brāļi bija viņu atzars, vienkārši filiāli tā bija, templiešu. Tā kā šis, es pa to sarkano krāsu, un tāpēc tā sarkanās krāsas, tāda popularizēšana, protams, visās tās viņa, viņu radītajās zemēs un republikās, jāsaka drīzāk laikam tā, ja viņu radītajās valstīs vai pārvaldītajās valstīs, tāpēc arī parādās tā sarkanā krāsa, viņi dažkārt sauc arī Yiddish Land. Nu, tā kā jidišu valodā runājošās, tur, kur ir jidišu valodā runājošie. Tā kā viņi, šī, pa to sarkano krāsu, to viņu ārkārtīgi dziļo simbolu un simbolismu,
ko viņš nāk, teiksim, nu tā, klāja ārā, ko es esmu atradis, tātad sākot ar 12. Gadsimta sākumu. Un nebūt šodien tas nav. Tā kā tā ir caurajoša tāda krāsa, un viņa ir, jā, es vēl gribēju teikt to, kad viņa ārkārtīgi lielu uzmanību pievērš simboliem. Simboli ir viņa, kā saka, viss balstās uz simboliem viņiem. Tā, tas ir tikai nedaudz par tām simboliem. Tad es gribēju nākošais pie pasaules valdniekiem un pārvaldniekiem tāds, nu, kā saka, tādas triādes, četras, pieminēt četras triādes pie tiem, kas ir pasaules valdnieki. Un tā ir cilvēku grupa, vai, teiksim, vai arī tās ir viņu radītā organizācija, tas, ka pasaules valdība, tā saucamā pasaules valdība pastāv, tas ir fakts, jā, tas ir nenoliedzams fakts. Un to mēs vismaz es un saucu to par jauno kagalu, un varbūt tās tam ir nedaudz atšķirība no pahanāta. Pahanāts ir no pahan, radies no, tā kā no ordas vairāk, ja teiksim, tad, kad bija ordas laika, tāpēc Kremlī to sauca, Kremļa valdnieku sauca par pahanu, teiksim, Staļins bija pahans, un viņam to sauc par, to viņa biroja, politbiroja sauc par pahanātu, ja, tas no pahans, tā kā, no ordas, tā kā tas bija tāds savu veidu akal salikums. Bet pamatā tomēr tas pieņemtais nosaukums ir tas jaunais kagals. Un tas nav vecais kagals, kas bija tāds viduslaika kagals, kas bija Aškenāzi vai tur šefārdiem to viņu ciemos vai, teiksim, viņu draudzēs, viņu kopienās tāds priesteru, kā saka, kults un tāds, kur sanāca kopā. Bet tas ir tas pārvaldnieku augstākais orgāns. Un viņu, teiksim, tāds, nu, tādas man te izkristalizējās beigās, es jau ņēmu palīgā, ko bija 16. Gadsimtā, es skatījos jau, kad Medici bija rakstījis, viens no Medici, kad kā pārvaldīt viņiem, kā pārvaldīt cilvēci, kā pārvaldīt tautas vai arī kādas, teiksim, zemes iedzīvotājus, kas tur dzīvo. Un tad man te tādas četras triādes radās beigās to kopsavelkot. Un tās triādes ir tādas, kad ir vajadzīga reliģija, ir nepieciešama reliģija kā ierocis, kā instruments, kā metode, ja. Un tāpēc tika radīts Korāns, Bībele, Talmuds. Korāns, Bībele, Talmuds. Tā kā tie ir tādi trīs vaļi, reliģiskie vaļi, no kuriem izriet un uz kuriem balstās šīs te viņu mācības, viņu, nu, kā saka, tas ir kā pārvaldes instruments, es gribēju teikt. Un arī mācības tās ir, un programmas tās arī ir pie viena. Bībele bija ārkārtīgi svarīga viņiem, jo kā balto rasi iekarot, tad Bībele bija ģeniāla ideja tādā ziņā, es domāju, jaunā derība tas, kas attiecās. Vecā derība tā ir, tas ir, kā saka, jūdeisma. Bet jaunā derība tā bija fantastisks ierocis ar uguni un zobenu. Varēja iekarot, teiksim, labi, te Baltijā, te mūsu zemē, katrs piektais, sestais palika dzīvs, tika izdzīvoja, pārie tika hristīti, ja? Vienkārši viņi tika nokauti tanī periodā. Bet kā tāds reliģija, ar kuru pakļaut cilvēkus un tagad tos apmaut cilvēkus, tas bija fantastisks izgudrojums, un tas ir izgudrojums, un tas ir projekts, tie visi ir projekti. Un tā kā šis ir tā reliģiskā, nosauksim, triāda pirmā. Tad otrais ir tāda, ir pavisam savādāk, tā ir nabadzība, banka un nauda, varētu tā sintezējot teikt. Ir, lai pārvaldītu tautas, ir vajadzīgi, ir jāievieš tāds iedziens kā pauperizācija, ko es bieži pieminu, ja? Tā ir ļoti mērtiecīgi radīta. Tas ir radīt apstākļus, lai tu nekļūtu turīgs, pārticis, lai tu visu laiku dzīvotu nabadzībā. Jo tikai tad, ja tu dzīvosi nabadzībā, tad tu būsi viegli pārvaldams, kontrolējams, regulējams.
Ja tu būsi labi paēdis, tad nekā būs grūti tevi dzīt kā tādu mailopiņu barā. Tad viņu banku izgudrojums. Bankas tad nāk no pārsvarā, nāk tad jau no Babilonijas laikiem. Es te kādreiz, kādus gadus laikam apakaļ stāstīju par Babilonijas bankām, tur pat līdz 23-27%, kā saka, augļošana bija uzcitus augstu vilni, pat tā es laikos Babilonijā. Bet tas īstais mūsdienu uzplaukums banku tātad saistās ar jauniem venēciešiem, jeb pārsvarā tie bija kainīti, tātad hamīti, kainīti, kas arī šemīti, bet mazāk. Un kas Venēcijas, tad, kad viņi iekaroja Veneto, Veneti bija baltu tauta, viena no mūsu asinsradnieku tautām, Viņi iekaroja un radās tā Venēcijas slavenā, un kad radās Venēcijā, Dženovē, un rinda Itālijas, toreiz tad Itālija nebija, toreiz Itālijā tās dažādas tās banku centri, kad radās kā Pisa un arī citas, ja. Un banka, tas bija viņu izgudrojums tādā veidā arī, ar kuru, viņi varbūt teikt, kad 11. 12. Gadsimtā viņas dzima no jauna tādā veidā, kā ierocis, kā cīņas metoda un ierocis pie vienā, caur kuru var paverdzināt cilvēci un cilvēkus. Un bankas ir ļaunums, jebkura banka ir ļaunums, pats pa sevi. Un nauda, protams. Nauda, protams, tika viņi, ar naudu viņi regulē patreiz visu mūsu dzīvi. Viņi naudu ir pārvērtuši par bagātību. Par bagātību, jā. Tā kā tur visi skaidrs. Un nākošais, tā nākošā triāde ir bailes, haos un zināšanas. Nu, tā viņi varētu nosaukt. Bailes, tas mēs redzam uz šobrīd, bailes nav, tas nav jauns izgudrojums viņiem ieviest bailes. Bailes ieviesa, ak Dievs, mēs zinām, kā bija Padomju Savienībā ar bailēm. Bailes ieviesa ar pirms tam gadu simtiem apakaļ jau tas ir tas baiļu sindroma radīšana, baiļu radīšana, tas ir viņu vecs jau sen eksploatē viņu šo ieroci, nepavēlti bija šīs te raganu publiskās sadedzināšanas pilsētas laukumā centrā un pēc tam bija obligātās balle, koncerts un pēc sadedzināšanas un mielests, ja, pilsētas laukumā. Nu, viņi jau ne tikai dedzināja, kā es stāstīju te kādā raidījumā, tad tur apakšā bija restes, īstenībā viņi cepa tos cilvēkus tur. Tās viņiem bija sīkums. Haos, radīt vienmēr haosu, šķietamu haosu, haos ir šķietams, absolūti, viņi ļoti precīzi iet un dara to, ko viņiem vajag. Bet viņi it kā ārēji rada haosu, apjukumu rada un uz priekšu. Un tas ir jau pielietot, šī metoda pielietot jau ir gadu simtiem. Un zināšanas ir, tas ir tā informācija, ko tagad saka, kontrolētā informācija. Un kontrolētās zināšanas, ko tev dot, ko tev nedrīkst dot, un tāpēc arī ir šī saucamā izglītības reforma, jo mūsu šī izglītības reforma faktiski ir kontrolēto zināšanu, kā saka, pasniegšanas veids. Un tevi ieliek tā jaunā sistēma, tā slavenā Boloņas sistēma, tev paredz kastīti, kurā, kā vergam, nu, kurā tev ir jādzīvojās, kur tev kaut kādas prasmes iedos, kur tev iedos tavas regulētās, kontrolētās zināšanas. Tāpēc šī pandēmija, tas arī pandēmijas ietvaros ir, ja, tās sociālās pandēmijas ietvaros. Bet atceraties, tad, kad sākās izglītības reforma, viņi ļoti mērtiecīgi jau notikās gadiem jau. Šī tika virzīts uz to un gatavots. Nu, vienā dienā viņiem ir grūti to, protams, izdarīt. Un tad nākošais, ko es te rakstīju, tas man tāds bija pieveda klāt, tāds 3K, sanāk karš, krīze un korupcija. Karš un karš ir, protams, viņu, kā saka, nu, tur tā ir skaitā ir revolūcija, jo tur revolūcija un karš, teiksim, tā grūti ir atšķirt tos pat. Un vēl klāt ir pie kara, ir tā saucamā, ko viņi arī paši sauc tā,
permanentā reforma, permanentās reformas, tad tas nozīmē, tas ir tāds, nu, ilgstošais karš, tā kā simtgadu karš, ja, kad tev nepārtraukti kaut ko reformē, kaut ko sitārā, kaut ko izsitārā. Katru nedēļu, teiksim, varētu būt, vai katru mēnesi ir kaut kāda jauna reforma, ja. Bet reformām jābūt ir, nu, permanentām, viņi sauc, tas ir pastāvīgam. Nepārtraukt kaut kas jāreformē ir. Un tev jādzīvoja no reformas uz reformu, ja. Tas ir savu veida kara veids. Un krīzes, nu, tur viņi ir augstāko meistarību, viņi ir sasnieguši krīžu radīšanā, un krīzes, varbūt tās, man pat ir tur sarakstīts tā atsevišķi, varbūt tās vienā raidījumā apstīties tās slavenākās krīzes, kuras viņi mākslīgi ir radījuši. Tās ir bijušas fantastiskas. Tur vislabākais piemērs ir, vislabāk to var redzēt šī te Amerikas Savienotās valstīs, kaut gan arī Itālijā tas Baruci un Bardi, kā viņi bankrotēja vienā naktī, ja vienā dienā, vai jāsaka, ja teiksim, jo viņi bija tās zicpersonas noliktas priekšā, kas pārvaldīja to naudu, kas bija īstenībā to jauno venēciešu nauda, kas bija banksteru nauda. Viņiem bija iedots pārvaldīšanā. Uz šobrīd arī mēs daudz kur redzam, kad ir Rosijā daudz var redzēt, kad ir iedoti tie līdzekļi, gan nauda, gan fabrikas, pat ir tiem pārvaldītājiem iedotas pārvaldīšanā. Un tā vienā dienā viņus bums noņem nost. Viņus nomet nost vienkārši. Un korupcija. Korupcija ir cik sena, starp citu Romas impērijas, cik vien skatījos, un kad pētīto Romas impērijas vēsturi, viņa iekarošanas vēsturi, tad lielākā daļa bija pateicoties korupcijai. Kāds kaut ko bija nopircis, kaut ko bija uzpircis, un tad viņiem bija vieglāk iekarot, pat tik tālu, ka vārtus atvēra, un viss balstījās uz korupciju. Un korupcija neatņemam viņu, kā saka, metodu un sastāvdaļu viņu darbošanās, un bez korupcijas, nu, nav iedomājama šodienas pasaule, jo ar korupciju kā otro algu viņi, nu, vada lietas, vada notikumus, korupcija. Valdī, nostājies uz zemes. Pastāst man labāk. Es uzskatu, piemēram, ka korupcija un kukuļošana ir viena no kapitālismu pirmajām un viss, tā teikt, stiprākajām tradīcijām un elementiem. Jā. Un tādā sakarībā, kāpēc mums ir šeit Latvijā vajadzīgs kaut kāds knāps, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs? Vai viņi ir spēj kaut ko apkarot? Tad viņiem ir kapitālismu jālikvidē vispirms. Ja? Nē, viņi nevar apkarot, viņi ir regulātāji, viņi ir regulātori. Bet, piemēram, tagad tur tāds Pēteris, Miķelis, tur Hans vai kas tur ir, tas ir jānoņem. Viņš uzreiz gaudodams kries ieradīsies maskās un bums un noņems. Pagaidu, ko viņi noņems? Kāpēc viņi noņems? Nu, tās, to, kur viņi paziņos par korumpantu. Nu, un tad, kas tad ir? Viņi ir selekcionāri. Nu, viņi bet vai tās likvidē korupcija? Kāpēc saucās? Nē, korupcijas un novēršanas, apkarošanas birojs. Tas ko tad viņi dara galā? Kas regulē viņu? Tas ir regulē korupciju Latvijā? Regulē viņu pašu rindas. Tā ir policija, kura ir uzdevums noņemt nost tie, kuri ir ņemam jārā no tīkla. Nu, kur ņemt nost? Ko ņemt nost? Attiecīgas amatpersonas. Un tāpēc viņiem ir vajadzīgs nomainīt. Knāps? Jā, protams, ar kādiem līdzekļiem var noņemt savādāk? Klausies, es domāju, ka vienkārši, nu, kaut kādu... Kāds iedos tiesā? Nu, pagaidu, nu, jā, tiesa noņem, tas ir viens, otrkārt, pat laik ministrs Pūce, viņam nepatīk viens kaut kāds tur pašvaldība priekšsēdētājs, viņš paņem, uzraksta vienu papīru, pavēli un noņem nost, nu, un viss, un kārtībā, bet priekš tam nav vajadzīgs nekāds knāps. Bet ar to, ja viņš nav iznīcināts, tas, ko viņš gribēja noņemt nost, viņš... Nu, labi, tad es tev prasīšu. Kā tu domā, vai ir jēga tam korupcijas novēršanas apkaršanas biroja, jeb nav jēga vispār šeit mums Latvijā? Viņš nav
nav priekš mums domāts. Viņš ir viņu regulējošais mehānisms. Kuru viņu konkrēti? To, kas ir administrācijas. Administrācijas rokās ir, ir ieroči, ar ko regulēt sistēmu. Sistēmas tieši tāpatās kā deklarācijas. Deklarācijas sākotnē, tā kā tas bija domāts, sākotnē tās bija tikai amatpersonām. Un galvenais augstajām amatpersonām. Visas nodeklarējās, cik kas viņam ir pieder un pāries ir. Tagad, kā tu vari tikt klātai amatpersonai? Amatpersonas pārvietojas pa horizontāli, ja? Un lai tu kādu amatpersonu izsistu ārā, noņemt nost, pasties, cik grūti ir izsist ārā viņu noņemt nost. Tā kā korupcija ir vispārēja un visaptveroša, ja? Tad attiecīgi iedarbina šo te korupcijas pasludināšanas mehānismu un ierodās šie te melnie kraukļi un bums un viņu izceļ ārā to vajadzīgo. Tas ir viņu instruments, tas nav nekāds sakars ar mums, tas nav. Tas viņu pašu iekšējās regulācijas instruments tas ir. Sistēmas regulācijas viņiem piederoši instruments, ar ko viņi regulē savu darbību savā starpā. Mums nekāda sakara nav ar viņu. Tas nav mūsu aizsargājošs, tas nav priekš mums. Jā, Valdi, man... tā nav kaut kāda tautas policija vai tautas milicija. Jā, Valdi, man kas... pat tiešām nav nekāda sakara ar knābu. Jā. Ne, tas nav, viņš arī nav jā. Priekš mums domāts. Nu, viņš ir viņiem domāts. Tad redzi, arī viņiem politiskās policijas funkcijas ir. Viņš pastās, teiksim, tagad politiski, kuru tur izcelt ārā. Tā kā tas ir viņiem tāds, viņu darbošanās. Nu, tātad tikām pie skaidrības, ka korupcija mums šeit... Sistēmas neatņemama sastāvdaļa. Neatņemama sastāvdaļa kapitālismu sistēmas. Bez viņas nevar viņa pastāvēt. Jā, kapitālismus nevar pastāvēt, jā? Ne, nevar. Jā, nu labi, nu tad ko tad mēs te karojam? Būs karo ar konkrētiem cilvēkiem, būs, karo, kuri ir jānomaina. Būs kā Alds Drēģers tur tajā savā dziesmā, atcerieties dzīves, kad bija vēl dziedāja, ko karo vecen, var sakot... Visi karo, viens ar otru, tais ziepes, nepatikšanas, karo, un rezultāts tāpat nekāds nav. Diemžēl. Es Aldis Drēģeris, man students, viņš bija pie maniem arī jāizved kolhozā mēnesi, bijām kartupeļu tal kā students viņš man bija. Toreiz, jā, viņam toreiz arī patika dziedāt. Tā, viņš bija sapsīt atgriezies no Afganistānas. Tā, es gribēju vēl pieminēt, jo laiks ir atkal palicis pavisam maz, par pamat postulātiem, ko viņi ir izvirzījuši šie pasaules valdnieki, lai pārvaldītu valsti. Es domāju, ka tie būtu jāzina un jādzird. Teiksim, tad pirmais postulāts, ko viņi saka, īstai varai jābūt slepenai, okultai. Viņi uzskata, ka pasauli pārvaldīt un arī valsti, jebkuru pārvaldīt, var tikai slepeni. Un tas viss, kas notiekās tur Saeima, valdība un viss, tas ir tikai dekorācijas, kuras tiek izliktas. Un kad viņas ir, vienkārši tas ir dekorācijas, ārējās dekorācijas, kuras pilda šīs slepenās varas šo te okultās varas prasības. Šīs te postulāti ir no 16. gadsimta. No 16. gadsimta. Varam padomāt, kas ir mainījies. Tātad viņi toreiz 1500 konkrēti 56. gadā rakstīts. Otrais postulāts. Labākā varas sistēma ir ohlokrātija. Nu, tas ir grieķu vārds, ohlos ir pūlis, grieķiski. Tā ir pūļa vara. Tas ir pretēji, viņi saprata, ko nozīmē tautvaldība. Ja? Tautvaldība bija tāds, ka, teiksim, tu jāizvēl ir, teiksim, kāds pārstāvis ciema savedam, teiksim, vai pilsētas, vai novada savedam sapulcei. Tad bija tādi, saucamie, tiesība, kurš drīkst būt, teiksim, pārstāvis šādā te sapulcē, ja? Tev bija jābūt mājai, tev bija jābūt ģimenei, tev bija jābūt bērniem, jo tev bērnu nav, teiksim, vecmaits, vecpuši, nedrīkstēja piedalīties, jo viņi nesaprot ģimenes dzīvi. Ja tev nav māja, tu nesaproti, ko nozīmē kopt māju, kopt dārzu, ja tev nav. Tev bija jābūt, kā kurā sapulcē, vienā bija 21 gads, vienā bija 50 gadi, teiksim, tādas, kur bija jālēm ievērojamākas lietas, kas bija tādas jau vecāko sapulces,
tur zem 50 gadiem nepiedalījās. Nu, turiens arī radās, starp citu, tas kritērijs, kad prezidents dažādās valstīs, dažādos noteikts ir vecuma cenzus ir. 40 vai 45 gadi, īstenībā bija 50 gadi. Tā kā viņiem bija, viņi skaidrs bija tas, ka ir šīs te tautas varas vietā, tautvaldības vietā ir nedrīkst būt tāda apstākļa, ka tauta nonāk pie varas. Pie varas ir it kā šķietam jānonāk ohlosam jeb pūlim. Un pūlis ir tas, ka tā kā tagad, teiksim, notiek vēlēšanas, cik ir novēlējuši cietumā, cik ir bomži novēlējuši, viņi taču izvilkti tiek pat no miskastēm, lai aiziet novēlēt par tādu un tādu partiju, ja. Tad viņi ir, arvien sakot, pieskaitāmi un nepieskaitāmi, un visi, kuri piedalās tā saucamajā, kā saka, savu tiesību deliģēšanā. Un tā ir tā degradētā, dažkārt viņi arī pētnieki sauc par deģenerēto vai degradēto demokrātiju. Kad mums, teiksim, tad tas, ko ievēl, to, ko sauc, ko saimā ievēl, vēl pie tam, ja tā ir partokrātiska saima, caur partiju listēm, ja, tad ir šis te ohlos ir ievēlējis, nevis tauta, kā saka, tā nav tautvaldība, bet tā ir ohlose. Un ohlosu pūlim vienmēr ir saimnieks, pūlim vienmēr ir vadonis. To mēs zinām. Mums te sanāk, saucās tā antikonstitucionālais, kas ir koalīcijas padomi. Ja? Tā kā degradētā demokrātija. Tātad viņi saprata, viduslaikos jau tajos jau, viņi saprata, ka galvenais ir, tātad it kā jau toreiz, sanāca kopā, jo bija tādas saucamās sasaukšanas un bija tādas tā saucamās iedzīvotāji, ne tautas, iedzīvotāji sapulces, kad tad kurš skaļāk bļāva, tieksim, tam bija taisnība, un kurš kuru pārbļāva, un tad bija tie samaksātie nopirktie, kas tur viens otru tur pārbļāva. Un tā kā labākā vara, tā tad sistēma ir ohlokrātija. Un ar visiem zagļiem pļēguriem, jā. Jā, un toreiz vēl bija daudz tie svešinieki. Bija tā, ka klīst apkārt un pilsētas uz pilsētu, un zemēm varēja jau brīvi staigāt, un piedalījās arī tie svešinieki. Pie tautvaldības tas vispār ir absurds, nav iespējams. Un trešais postulāts pasauli jāpārvalda, nu, viņi toreiz rakstīja magiem, jā. Tas ir filozofiem, magiem. Domāts ar to ir slepenām organizācijām, un kuras katās tās slepenās organizācijas vienmēr tika veidotas ap kādu noteiktu rituālu. Es pastāstīšu kādā pārraidē par ēģiptiešu to rituāliem, kuri tika piekopti viņiem. Tā kā šādi te trīs postulāti, kad ir, ko viņi toreiz jau 16. Gadsimtā jau bija definējuši. Un turpinot šo pašu tēmu, lai nepārtrauktu to pa to pašu tēmu, mēs esam vairākos raidījumos jau iesākuši runāt par QAnon. Un par šo QAnon kustību, kas ļoti saskan ar šo iepriekš visu mūsu skatīto, tātad aiz QAnon, nu es nezinu, Latvijā viņas nav, neesmu dzirdējis, neesmu, kā saka, es arī neesmu organizējis viņu un nezinu par viņas eksistenci Latvijā. Un viņa tiek definēta, tad es turpināšu par to Q un QAnon kustību, ka tā ir sazvērstība pret slepenās valsts sazvērstību. Slepenā valsts ir sazvērējusies pret valsti, un tā ir sazvērstība pret šo slepenās valsts sazvērstību. Un QAnon kustība atklātībā sāk parādīties, nu, kā saka, savus plānus, savus, kā saka, sevi sāka izvilkt ārā no neredzamās puses pati 2017. Gadā, tikai 17. Gada oktobrī. Agrāku es arī nevaru atrast agrāku viņu, par viņu eksistenci agrāk, ja neskaita to kustību, protams, to, ko mēs esam skatījuši iepriekšējos raidījumos. Un viņi sāka dot ārā, kas bija interesanti, 17. Gadā sāka dot ārā slepenu informāciju. Un tā bija tik slepena informācija, ka tā varēja nākt tikai no militārā slepenā dienesta. Izlūk dienesta vēl pie tam. Nu, izlūk un pretizlūkošanas dienesta Amerikas Savienotās valstīs. Viņi paši sevi definēja kā patriotu grupa,
ka viņi tas kodols, it kā viņam ir patriota grupa militārajā izlūkdienestā. Nu, kad tur, vai arī, kad saka, viņi ir cieši saistīti ar militārā izlūkdienesta cilvēkiem, kuriem pieejams jebkurš noslēpums, viņi tā paziņo, ka viņiem ir pieejams jebkurš noslēpums. Un visi, jāsaka, visi pasaules izlūkdienesti, visi čekisti pasaules izlūkdienesti mēģina atrast, kuri cilvēki konkrēti stāvai šīs te QAnon kustības. Kas ir interesanti, pasakot līdzi QAnon, viņi ziņo par notikumiem apmēram 12-14 dienas, tas ir divas nedēļas iepriekš viņi notiksies. Un viņi ļoti precīzi zina, kur, kad, kas notiksies. Un pēc viņiem var redzēt, kā saka, prognozēt, kas būs. Tas tā patās, kā es kādreiz pēc labvakar Valsts drošības komitejas raidījuma labvakar zināju, kuru cels saulītē, kuru gremdēs cilvēki. Viņi vienmēr pēc viņiem tiem trīnīšiem varēja to ļoti labi zināt. Viņi pat ir prognozējuši tie QAnon, kurš, kad nomirs, saslims, tiks noņemts no amata vai tiks ielikts amatā. Viņi jau iepriekš pa saviem kanāliem slepenajiem to zina. Un viņi bija tie, kas atklāja tos daudzos pedofīlus un to pizzagaitu. Mēs laikam vienreiz skatījām, varbūt tas, kad ir jāatgriežās pie tās pizzagaites, paskaidrotu, kā tas darbojās, ja kā viņa bija tīklu pasaulē noorganizējuši. Un viņi tā kā izmanto šo te, viņi saka, kā saka, numeroloģiju izmanto, bet katram vārdam viņu paziņojumos ir ārkārtīgi uzmanīgi un rūpīgi un QAnon tās jālasa un jāskata, jo viņiem katram vārdam un skaitlim ir nozīme, ko viņi tur ir uzrakstījuši. Ja? Un iepriekš tātad bija grūti sadabūt visus viņu tos uzdevumus, bet nu tagad es, teiksim, varu jau viņus pateikt, kurus šīs te QAnon uzdevumus, kādas viņi sevi ir stādījuši, kādas viņi sevi ir likuši. Un man sanāca kopā astoņi tie viņu galvenie uzdevumi. Un es viņus tagad nolasīšu, jo viņi ir ļoti svarīgi, jo tā ir kustība, kas atbalsta Trumpu, un viņi pat ir pārbaudījuši tādajādi, kad ieliek iekšā, vai Trumps ir to lasījis, vai nav lasījis, un tad Trumps atsaucās savā Twitter kontā, kad ieliek kūburtu pa vidu kaut kur, kad viņš ir to lasījis, to ziņu. Tas bija ļoti interesanti, un īstenībā viņi ir tie, kas atbalsta Trumpu. Tātad pirmais, ko viņi pieprasa, vēl gribētu piezīmēt, ka viņiem sekotāji ir, vismaz tais kontos sekotāji ir miljons, tagad jau ir dažkārt bijis pa 2 miljoni, tas servers ir pakāries, un tas skaits ir aizgais miljonos viņiem. Tā, pirmais, arestēt un tiesāt visus slepenās valsts darboņus, aizkulišu slepenos darboņus, arestēt un tiesāt pilnīgi visus oligarhus, masonus, iluminātus, politiskos darboņus, augstākās un citas amata personas, kuri darbojās kādā no slepenām organizācijām. Arestēt un tiesāt visus tos, kuri valsti noveduši šodienas nelaimē. Un, nu, tā kā šis ir tātad viņu tāds, nu, pirmais uzdevums, tā skaitā arī šeit viņi pastāv uz to, kad arī masoni ir arestējami un tiesājami. Aldi, vēlreiz paskaidro, ka mēs ar tevi neaicinām tagad negāstu valdību. Nē, mēs tikko neaicinām, es lasu, ko QAnon kustība. Jā, ko tā kustība propagandē un ko viņi uzskata, kas būtu jādara. Nē, es jādara. Lasu, ko QAnon kustības uzdevums. Jā, kā ieviest pasaulē kārtību elementāri. Jā, tas ir viņu uzdevumi, tie nav mūsu. Otrais, viņi grib tiesu, politiķu, ierēģņu caurspīdīgumu, nu, tas es tā tulkoju, caurspīdīgumu,
kā saka, tīrību savu veidu, nu, tādī amatā, ko viņš dara tādā ziņā. Mūsu deputāti arī grib te caurspītīt un vēl visu, ko zina. Un tātad tiesnesis, politiķis nevar būt, tātad viņš nevar būt iesaistīts nekādos skandālos, nekādos darījumos, schēmās. Jā, un atsevišķi viņi arī saka pa schēmotājiem. Schēmotājs viņi pieskait pie slepenās valsts darboņiem, schēmotājs. Tad trešais ir atcelt valsts informācijas monopolu, kur kontroli, cenzūru un valsts melu dezinformācijas ražošanu. Arvien sakot, viņi uztraucās par to, ka izņemot Fox, ja, viss pārējais praktiski ir īstenībā it kā ir privāti kantori, bet ir, kā saka, pasūtījuma informācija nāk. Nu, tā kā no TV1, TV, kas mums ir 7, TV24. Latvijas rādio 1 Latvijas un 2 un 3 jā, tad, un 4 un 5 manipulējamie masu mēdīja, kino, viņi pa kino uztraucās arī, kad kino speciālās filmas uzņem tikai, ko viņi grib pāraut važas žurnālistiem. Nu, tā, burtiski tulkojot. Tā kā, apgriez šo te monopolu. Ceturtais, likvidēt federālo rezervu sistēmu. Nedaudz, nemaz. Tas ir pats pirmais uzdevums, pēc manām domām. Jā, tas protams, tas ir visu pasaules civilizācijas, visu pasaules civilizācijas sapnis ir viņu likvidēt. Tātad atgriešanās pie zelta standarta. Un tas man radīja aizdomīgu, jā, kad viņi grib atgriezties pie zelta, par zelta standartu. Jo es zinu, kad Trumps runāja par zelta standartu, tagad nesen runāja, es lasīju to Trumpa runu, Un, bet ne tikai Trumps, jo vienā raidījumā mēs skatījāmies, kas ir zelta standarts un kā Rothschild viņu ieviesa un kā Rothschild pakļāva pasauli caur zelta standartu toreiz. Piektais, likvidēt centrālo izlūkdienesta pārvaldi, nedaudz ne maz, ja? Un citas slepenās dienesta narkotirgu iestādes, ja? Viņi uzskata, ka CIP vada narkotirgotāju biznesu, schēmu, jā, un te bija arī vēlreiz par schēmotājiem. Viņi uzskata, ka centrālo izlūkdienesta pārvalde nenodarbojas ar valsts, kā saka, aizsardzības sistēmu darbošanos, bet nodarbojas pasaules mērogā ar šiem te dažādiem biznesiem un schēmošanām. Un nu, viņi tur dalīti, tie amerikāņi saka par šo tēmu, kad viņi uzskata, ka jā un nē, jo tā, it kā tas CIP vispār pats pa sevi jau ir likvidējams, jo viņš ir novecojis un ir pilnīgi citas sistēmas un citas struktūras jāveido. Tā, sestais, totalitāro režīmu monstru maiņa, un te viņi konkrēts, tas ir ļoti konkrēts, viņi prasa, te iet runa par Ziemeļkoreju, Izraēlu un Irānu. Trīs valsts viņi ir nosaukuši, citas es neesmu atradis. Un tikai tās trīs bija sarakstos viņiem. Nu, tad, es gan domāju, ka viņi nav uz pareizā ceļa, viņiem nav saprašana par daudzām citām smalkām lietām. Nezinu, nu es saku, viņu tie ir uzdevumi, es negribu savus likt. Jā, jā, nu protams, protams, es jau varu tā klausos un skatos un... Kāpēc viņi vispār šīs punkts viņiem iekšā, viņi Amerikas Savienotās valstīs cīnās, nu, kad pēc viņiem uzreiz pēkšņi Ziemeļkoreja tagad ienāca prātā. Es tas tā man likās jocīgi. Tā, aizliegt valsts pārvaldē, piedalīties un aizmēst visus sātanistus, okultistus, okultistus, sātanistus, viņi tā raksta, un... Un visus reliģistus. Nē, viņi ir par patiesu kristietību, jā. Viņi ir par patiesu kristiešu, kā saka, atgriešanos, bet pie patiesas, nevis pie Romas kulta tādā ziņā. No tad jā. Viņiem ir Jēzu Kristu jāpaceļ no zārka. Tad jā, tad viņiem ir no debesīm jāizraksta. No debesīm, viņš ir otra atnākšana, taču visi gaida. Un astotais, arestēt un tiesāt visus pedofīlus. Ļoti asi pret viņiem viņi griežas. Tur es viņiem piekrītu. Tur es piekrītu. Tu atceries, ka es tie kaimiņi intervijā teica, ka kaimiņš man pirmo jautājumu, kad es biju aizgājis pie viņu suņbūdu, viņš man jautāja, Juri, vai tu esi gejs? Es teicu, Artus, es visus tos gejus varētu izsmērēt ar ložmetēju gar sienu. Tu saproti, kā mēslus, šos te kaku stūmējs, šos te riebekļus.
Bet nu, ko darīt? Nu, pēc tam es teicu, nu, tagad es maz biķi džēlīgāks palicis. Es viņus aizsūtītu uz to Olainas alkoholiķu profilaktoriju. Tur, lai viņi sastājās aiz dzeloņa drātīm slēgtā teritorijā, tā riņķī, un tad viņi var tur viens otru, tā teikt, viss tas riņķis šūpoties un duksēt viens otru. Bet tikai tālāk no cilvēkiem, un lai viņi paši tur sev nopelni iztiku, lai viņi paši tur kopojās, ņemās, un tā ir viņa vieta un kupola vēl pāri, lai ne smakas, ne skaņas no viņiem nebūtu ārā. Kā tev liekas, ka es pat nesu? Nē, pedofīliem ir jābūt, es nezinu, nu, sākot ar kastrēšanu, un es nezinu, ieviest vispārēju, un tas ir noziegumi. Ķīmisko vai mehānisko? Tu jau precizēt gribēji. Jā. Šis, man vienalga, ka tikai kastrēšana. Nevar būt, tas ir vaiprāts, kaut kas tas ir noziegums, kā saka. Bet klausies, un, bet Torā un Talmūdā stāv rakstīts, ka viens jūds var ņemt priekšā vienu trīs gadus un vienu dienu vecu meitenīti, un tas nav nekas slikts, tikai viņam ir jāapsola rabīnam, ka viņa paaugsies tā meitenīti, paņems viņu pa savu sievu. Nu tā tur Torā stāv rakstīts, punkt, es tev varu pat nosaukt, kur gribu. Nu, jā, labi, es nu, to... Svētie raksti vēl cenārā, pa ko mēs runājam. Jā. Es te gribēju pa citu, ko tagad turpinot, ko es atradu, kad aiz viņiem, ko es meklēju, kas tad tur stāv aiz viņiem, un te atradu Opus Dei, un pa kuri mani tie atsevišķi punkti paredzēs, un acīm redzot to citā reizē skatīsim, jā. Un arī Maltas bruņinieku ordenis, te gan ir tāds ļoti interesants, 2017. Gadā tur vesels karš Vatikanā bija, kad Maltas ordeņu vadība ar saplēsās un Opus Dei ar Francisku, un Francisku uzvarēja, ja. Un vēl es atklāju to, kad Ādams Šifs, tā paša slavenā Šifa no Ņujorkas, kas Trotski balstīja un apmācīja. Nu, Šifs ir no Frankfurtes, kur viņš... Vecais Šifs. Vecais Šifs saradojās. Tas ir tagad Šifs. Jau 1000, jau tur 700. Gadu beigās viņš saradojās ar Rotšildiem, un viņiem Frankfurtē bija kopēja 500 māja, un tāpēc viss arī banku biznes viņiem ir kopējis. Un lūk, un lūk. Šis pats Ādams Šifs stāvais Trumpa impeachmenta. Viņš ir vadījis un finansējis to Trumpa impeachmenta. Tagad, kur nesen bija, kurš izgāzās ar lielu troksni. Nu, bet nav jau nekāds impeachments. Nu, ne, bija, viņš izgāzās viņu. Nu jā, nu kur palikās. Nu, bet viņš pazaudēja naudiņu. Gribēt viņš, nav, nu naudu viņiem tik, cik vajadzīgs. Pasties. Jā, jā, nes. Nodrukā 4,5 triljonus pusgadu laikā, un kāda tur problēma naudā. Nu, kas tad tur sevišķi, nu, kad triljono pazaudēt, nodrukās jaunu, jā. Nu. Un tagad es vienkārši es tā pieteikšu to tēmu, varbūt tās es tur sarakstīšu vairāk par to Kastner, Merkel. Un, teiksim, mēs zinām pa Hitleru vēsturi, ja, un tad saistībā, tas saistās arī ar mūsdienām pa šo te lietu. Viņa īstais uzvārds Kastner, un tur arī ir tāda pati biogrāfija kā Hitleram apmēram. Tāpēc viņa nenokrit no gaisa, tā dāma. Bet tas ir šeit, arī šī saistībā. Bet šeit ir ārkārtīgi svarīgi, ka šeit ir, ko es atradu to, ka tomēr šīs te kustības, tur patās elpo aizmugurē, ir tātad šīs te Vatikāna divas organizācijas, kas tur stāv. Tā kā tur ir ļoti tāds, Amerikas Savienotās valstīs ir, viņiem sautas, nu, katoļu priekšnieks, teiksim, tāds, kurš piedalījās ir Trumpa inaugurācijā, ja. Un tā kā šeit ir Vatikāns arī klāt, te patās ir, to es atklāju, kad ir, te patās viņa organizācijas, viņa tīkulveida slepenās organizācijas, te patās vien darbojās. Tā, cik mums vēl ir laiks? 7 minūtes. Tā. Par, jā, par slepenām organizācijām, un varbūt tās tad es gribēju kaut nedaudz, tātad pie šīm te Vatikāna slepenām organizācijām tur ir ordeņi, un tos tad skatīsimies atsevišķi, un par Martinistu ordeni, par Jēzus brāļiem, jeb jezuītiem, par Opus Dei, par franciskāņiem, par dominikāņiem, jeb dieva suņiem, kā viņi sauc tur, un,
un vēl rinda. Pa Martinismu, kā viņiem pamat emblēma ir Dāvīda zvaigzne, un Martinisti ir stāvājis sinarhistiem te ģenētiski skatoties. Tas ir ārkārtīgi interesants ordens, un tas ir patreiz viens no tiem, kas ir pie varas patreiz pasaulē, un kas nosaka pasaulē patreiz to. Un tad es nobeigumā es te gribēju vēl, teiksim, vismaz aizsākt to tēmu un pieteikt to tēmu, teiksim tā, tas bija par to saucamo rietumu austrumu spēli, viņi saucās, un viņa ir West East Game, viņa sauc, un dažkārt sauc lielā spēle. Viņa izspēlēja tādu lietu, kā radinieki, kuri pārvaldīja, nu, sākot visu tā, ko sauc Rosija un visa Centrāla Eiropa un Austruma, un tā Rietuma Eiropa un Austruma Eiropa, pārvaldīja dinastijas un dinastiju tīkls, teiksim, tās īstas valsts pat nebija, bet dinastija tīkls bija. Un pārvaldīja, un tad viņi sadalīja burtiski to Vācu dinastiju, sadalīja divās daļās un sāka tādu uzsāku spēli, kuru viņi spēlē līdz šai dienai rietumi, austrumi. Tie nav ar to nedomājot šos te tālos austrumus vai vidējos austrumus kaut kur tur projām. Vai tuvos austrumus, kas ir tanīs Āzijas valstīs, bet tieši domājot mums starp Rosiju un Eiropas pārējo daļu. Un, teiksim, es te gribēju sākt tāpēc ar šo te krievu Mihaila Romanova, tā saucamo Romanovu dinastiju, un kad viņi tika ielikti pie varas jau šo te kā saka, pasaules jau kagala jau ielikti pie varas, un beidzot arī pieminēt, teiksim, gribēju noteikti par ārkārtīgi svarīgi, šo pasaules slepeno struktūru veidošanā bija Katrīnai otrai. Un atcerēsimies to, kad es to jau teicu, es te senāk Mihails Romanovs, ar kuru sākās it kā Trešā Roma, viņam tika pielikts uzvārds, ka viņš ir Romanovs, īstenībā Kobila. Es vēl zvanīju, šodien vēl runāju ar Māri Lindu, es saku, Lindi, kā saka, ko viņš zina un cik daudz viņš ir sarakstījis, viņam ir Maskavī tāda grāmata uzrakstīta par Kobilu, un arī tur viņā ir informācija iekšā, viņš pilnīgi man piekrīt, kad ir šis Kobila, ir, tas tik pārdēvēts būtībā, un kad viņš tika pārdēvēts par Romanovu. Un viņi pēc izcelsums it kā nāk no Prūsijas, bet viņš ir sastopams kā bojārs vai bajārs, un viņš ir arī otrs variants, ir, kad viņš ir vienkārši bijis tāds zirgu pārziņa. Tas vārds Kobila nav ķēve, tas ir kā dišciltīgs vārds, skaitās viņiem kā, teiksim, tāds pagodinājums, goda vārds, tas nav tāds domāts. Ar vien sakot, viņiem vajadzēja veidot Maskavu pa trešo Romu, un viņi iesāka, tad ielika šo Romanovu, nosauca viņu pārdevēju par Romanovu un iesauca šo dinastiju. Un Katrīna otrā bija, jeb Katrīna lielā, bija tā, kas piebeidza šo dinastiju, un Romanovu dinastija beidzās līdz ar Katrīnu otro, jo viņai bija nevis ar Nikolaju otro, bet jo viņai bija mīļākais ģenerāls, cara armijas ģenerāls, Saint Germans viņam uzvārds bija, un viņš ir autors, nu kā saka, tēvs nākamajam caram, dēlam Pāvilam pirmajam. Un līdz ar to ar Pāvilu pirmo faktiski Romanovu tā dinastija beidzās. Un tā tad visi pārējie tālāk nāca, kas nāca cari, Nikolaji un Aleksandri, un tie visi nāk no šī te Vācu grāfa. Viņš bija Vācu grāfs, un iestājoties Rosijas cara armijā, viņš pieņēma vārdu Sergejs un uzvārdu Saltikovs. Un tad Sergejs Saltikovs ir īstenis tas viņa dzimtas turpinātājs, tā kā viņš ir vācietis. Un pati Katrīna arī ir tātad Anhalts, viņa ir Vācijas princese bija, Vācu princese, tā kā divi Vācu grāfs un princese un divi Vācu aristokrāti turpināja tālāk visu šo tā saucamo ruskī krievu dinastiju Romanovu.
Un ar to, kāpēc šis te ir svarīgs jautājums, tas nav vienkārši tāpēc, ka es interesējos par caru dinastijām tur. Un Pāvels pirmais bija tas, kurš bija pirmais lielmestars, lielais meistars, lielmestars Maltas ordenim. Un Pāvila pirmā, tātad laikā sākās, var teikt, viņš kļuva tā laika sinarhistu vadonis, viņš kļuva uz Pāvela pirmo to Pēterburgu, pārbērga ārkārtīgi daudz šo te slepeno biedrību, kā saka, un tur tika noorganizēts un masonu kustība un biedrības, un savā veidā uz Pēterburgu pārcēlās šis te pasaules valdnieks slepenais centrs uz Pēterburgu, pateicoties tātad šiem te vāciešiem. Tā kā vācieši pārvaldīja šo zemi. Mēs jau iepriekšējā vienā raidījumā es teicu, stāstīju par to, kad cars, kurš nāca gan no Rjurikiem un no Tjurkordas, tas bija Ivans Bargais, viņš kā cīnījās, viņš gribēja aprecēties. Trīs gadus notika sarunas par aprecēšanos ar Elizabeti, Anglijas karalieni. Jo tanī laikā, tas, ka man te bija paredzēts atsevišķs punkts, Moskovijas kompānija, Moskovskai kampāņija tika nodibināta 1557. gadā. Un tā bija spiegošanas kompānija, tā bija tirdzniecības kompānija, un tā regulēja tirdzniecību uz Ķīnu, kur viņi devās. Un to visu darīja tas tāds, galvenais bija tāds uzvārdā Kabots, kas bija no jaunajiem veneciešiem, no veneciešu banksteriem, viņš bija tā kā veneciešu banksteru pārstāvis. Līdz ar to venecieši praktiski arī Katrīnas otrās apvērsumu, valsts apvērsumu, tur bija 20 tūkstoši, viņai bija paundi sterliņu mārciņas un 2 miljonu kopā izmaksāja viss apvērsums, ko viņi izdarīja Angļu slepenie dienesti, to apvērsumu veica. Un kopš tā laika, kopš sāka strādāt tātad Muskovijas kompānija, viņa Londonā reģistrēta, viņa strādā vēl šodien, šī kompānija vadīja gan spiegošanu, gan tirdzniecību, un viņa to dara vadību, politisko vadību, viņi to dara vēl līdz šodienai. Labi, Valdi, teikšu paldies Valdim Šteinam, teikšu paldies mūsu mīļiem klausītājiem, un teikšu, ka raidījuma atkārtojums būs sestdienas svētdienu no pusdesmitiem līdz pusdivpadsmitiem, un sestdienas svētdienas naktī no diviem līdz četriem, un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies!